atkarība, viņa pumpējās 24/7. Ja? Viņa ir gatava jebkurā brīdī. Šī slimība nešķiro cilvēks vispār. Atkarība nav tikai alkohols, narkotikas, azartspēles. Tas viss ir aizberga redzamā daļa. Un apakšā ir lērums sajūtas, ar kurām atkarīgie netiek galā. Un šīs te vielas ir kā uztaisīt sev anestēziju. Man bija tāda ilūzija, ka šīs te paģiras un šis alkohols paplašina manu rādījusu radošo. Un tas viltus sauklis, ka talantu nevar nodzert, ir pilnīgs muļķības. Talantu var nodzert, kā nemetās. Es neierados uz divām izrādēm pirmajā sezonā. Es ierados uz vienu izrādi ierēbs, tā ka man vienkārši nepalaid uz laukumu. Es sāku aizmirst vispār vārdus, tā kā bezmazai vārdus, teikumā vārdus. Atkarība nav iespējams cīnīties. Ja? Tur ir tā fiška, ka man ir jākapitulē, man ir jāpadodas, man ir jāatzīst tas, ka es nespēju kontrolēt to, ja, ka alkohols un vispārējās vils ir stiprāks par mani. Brīnums notiek tajā brīdī, kad es varu atrast kādu, kurš saprot to, ar ko es dzīvoju, ar kādām sajūtām es dzīvoju, kad es varu ar kādu padalīties un ka viņš mani nenosūda. Tad, kad atkarīgais beidz lietot, šī pasaule kļūst par šo tu vienu iedaļu labāk. Jo tajā brīdī, kad atkarīgais lietot, tas rādījus, ja, tā kvadratūra ap viņu, ir grausts. Atkarīgajam normālais stāvoklis ir lietot. Un iemācīties dzīvot nelietojot ir tas pats, kas iemācīties no jauna staigāt, elpot zem ūdens. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēku jaudu. Šodien Cilvēka jaudas viesis man ir aktieris Kaspars Dumbrs. Nezinu, kā tu, es Kasparu redzēju uz skatuves, izrādē pusnakts šovs ar jūdu izkarjotu vai par jūdis? Pusnakts šovs ar jūdas. Jā, ļoti izskarot. Un tu spēlēji vienkārši fenomenāli. Es nezinu, varbūt tā vajadzēja likties tikai, bet likās, ka tu tur arī labi izklaidējies uz skatos spēlējot prokuroru. O, cik forši, tas man prieks dzirdēt. Tu izklaidējies, atzīsties. Tu teici, ka tu šeit teiksi taisnību un tikai taisnību. Jā, jā. Es vispār pirmkārt, es esmu ļoti pateicīgs saviem kolēģiem, jo izrādes tapšanas laikā man vajadzēja pārkāpt dažādas brīvības robežas, un man kolēģi ļoti mani iedvesmoja un teica, jā, Kaspar, jā, vēl, jā, ļoti labi, jā, vēl. Un es tikai vēl atbrīvojos, jo tai lomē vajadzēja tieši tapšanas process bija dabūt to brīvību. Un tik tiešām, es tur daudz arī ķēru kaifu, jā, un izklēdējos, man bija interesanti. Un pēc tam rezultātā tā loma iznāca ļoti aktīva, un tad, kad pienāk diena, kad jāspēlē ir pusnakts šovs, es saprotu, ka būs jāstrādā. Tas tā ir. Cilvēks, ar ko es kopā gāju, ir teātra fans. Un šis cilvēks ar mani nāca, es gāju pirmo reizi uz izrādi, un šis cilvēks nāca ceturto reizi skatīties šo izrādi. Wow. Un izrādes beigās cilvēks teica, es nākšu arī piekto. Super, tur ir ļoti labs materiāls, tā ir ļoti laba lūga, tur ir ļoti forši var apskatīt no dažādām pusēm dažādas lietas un tiek apspēlēts, man liekas, ka fantastiski, tur nav pateikts, kas ir labs, kas ir slikts, tur tiek apspriests tēmas, par kurām mēs ikdienā, es domāju, diezgan daudz domājam, jā. Mums ar tevi kāreiz ir saruna par tēmu, par kuru ir pieņemts domāt, ka tas ir kaut kas slikts, ka tās ir atkarības. Jā. Un tu esi gan filmējies filmās, kas ir saistītas ar atkarībām, gan arī jā. Tu esi cilvēks, kurš to ir piedzīvojis uz savas ādas savā jā. Dzīvē. Jā, jā. Jā, tā ir iznācis. Man ir vēl bijušas filmēšanas, kas ir saistītas ar dažādām vielām un
Nu, kaut kā tas notiek, kaut kā, es nezinu, vai tā ir karma, es disku daudz neko nezinu par karmu, bet cik es no priekšstatiem vai kā, bet tāds ir šī brīža mans stāsts, un man liekas, ka baigi forši, ka es par to varu runāt šeit, un es par to varu runāt ekrānā, un taisot lomas, jā. Bet klausies, ņemot vērā, ka tev pašam ir bijusi, tev ir bijusi alkohola atkarība. Jā. Tātad tu filmējies Rolanda Priverts vai Priverts laikam, ja? Jā. Romāna ekranizējumā, kas jā. Ir balstīts uz patiesiem, nu cik necik patiesiem, bet tomēr patiesas pieredzes notikumiem, teiksim tā. Par. Jā. Kā viņu nosaukt? Narkodīleris, narkokurjers, nezinu. Jā, narkodīleris, narkokurjers, tieši tā. Tiesa gan pats personāžs ir nedaudz izmainīts, ja viņam arī uzvārdā iztrūkst viens burtiņš mūsu varonim, ja, kas ir seriālā. Tas nav, līdz ar to tas nav viens pret vienu, tā nav biogrāfiski viens pret vienu, tas ir vadoties pēc grāmatas, pēc stāsta. Ar dažādiem ekrāna un stāstu, tā teikt, izmaiņām, jā. Jā. Mm-hmm. Un tad, nu, tur tu spēlē, nu, reāli cilvēku, kurš pleš plašumā šo te atkarību. Nu, jā, tā varbūt varētu teikt, bet tā jau ir, redzi, tas nav tik vienkārši pleš plašumā. Nu, es saprotu, jā, no viens es spēlēju, kurš, tā teikt, tirgo šīs te vielas, no kurām cilvēki apreibinās un kļūst atkarīgi. Bet, ja runājam par atkarību, atkarība nav tikai alkohols, narkotikas, azartspēles. Jā, tas viss ir aizberga redzamā daļa. Jā, apakšā ir šī, nu, tā ir... sajūta slimība, ja? Un apakšā ir lērums sajūtas, ar kurām atkarīgie netiek galā, un šīs te vielas ir kā līdzeklis veids, kā pārdzīvot viņas, ja? Teiksim tā, tā teikt, uztaisīt sev anestēziju. Ja? Jā, tas jo ir pretsāpju līdzeklis. Jā, apakšā ir lērums sajūtu, aizvainojums, dusmas, bailes, kuras nemitīgi nomoka atkarīgo, un viņš nespēja viņas izdzīvot. Viņas ir tik neizturams, ka ir vajadzīgi kaut kāds dopings, kaut kas, nu, priekš bailēm vajadzīgs dopings, ja? Dusmām, aizvainojumam vajadzīgi ir kaut kāda anestēzija, lai tā teikt atlaiž. Un tas ir tas, tā kā, ja redzi, ir cilvēki, kur var lietot apreibinošas vielas, un viņi nu, no tā nekļūst atkarīgi, ja? Un nesagandē sevi dzīvi vai kādam citam, jā, viņi brīnišķīgi pavada laiku atpūšās ar draugiem, bet ir cilvēki, kuri nespēj apstāties, jā, tas fenomens, un tādējādi izpostot sevi dzīvi citiem, jā, un tādā veidā, tā kā ne tas, ka tās vielas būtu, teiksim tā, sliktas, ļaunas, bet... Runa ir par pašu slimību. Ja? Jautājums ir, vai mēs viņu diagnosticējam kaut kā, vai mēs to nosaucam par slimību, vai arī mēs to saucam par vājību, untumu. Gribaspēka, trūkumu, gribaspēka, izlaidību. Intelekta, trūkumu, izlaidību. Ja? Bet ar šo slimību slimo intelektuāli cilvēki. Ar šo slimību slimo... Nu, visas rases, ja, dažādām seksualitātēm, ja, šī slimība nešķiro cilvēks vispār. Tas ir, man liekas, vienreiz bija tas tieši par rasēm, ka bija uztaisītas rengena bildes, jā. Kur skelets tāds, skelets šitāds, un tur ir rakstīts, nu, tu nepateiksi, kurš te ir afroamerikānis, kurš te ir baltais, kurš te ir aziāts. Man liekas, līdzīgi būtu, ja ņemtu alkoholiķu, jeb agrāko alkoholiķu rentgenus tieši tāpat salikt un teikt, nu, tu nepateiksi, kurš te, nu, labi, sievieti, vīrieti to skeletu atpazīs, jā, bet, teiksim, pēc tā nevarētu pateikt, kurš ir alkoholiķis un kurš nav alkoholiķis, viss savā ziņā vienādi. Nu, nāves priekšā mēs visi esam vienādi, jā, mums visiem ir vienāds sākums un vienāds beigas, jā, tā kā tur var locīties kā gribu un mēģināt... pagarināt savu dzīvi vai mēģināt, nezinu, izmainīt sevi kaut kā fiziski vai kaut kā, bet tas sākums un beigas ir visiem viens jau tūstošiem gadu un nekas nav mainījies. Ja? Tā kā mēs varam mēģināt redz velkas par lietu,
ir dažādi veidi, kā pieiet vispār dzīvošanai. Ja? Ir viens ir meklēt atšķirības starp mums, ja? Nu, rasēs, tur, slimībās, rasēs un vēl viskaut kā savādāk tautībās. Bet ir vēl viena lieta, kad meklēt tieši kopīgo, ja? Kas tad ir, kas tad mūs vieno. Ja? Un tajā brīdī, kad es domāju par to, kas mani vieno ar tevi, kas mani vieno vēl ar cilvēkiem, meklēt šīs te kopīgās lietas, tā dzīvošanas kvalitāte izmainās. Ja? Jo tā dzīvošana ir neizturama, ja? Kad es koncentrējos tikai uz to, ar ko es atšķiros, ar ko es esmu labāks vai ar ko es esmu sliktāks. Bet tas ir ceļš uz... Elli. Jā. Tu kā prokurors nu, no izrādes. Jā, jā, jā. Tas ir ceļš uz nu, tam maisam nav, nu, viņu nevar piepildīt. Viņš ir nu, tā kā bezgalīgs. Jā. Tev ir 36 gadi un jā. Tev ir spoža karjera. Wow. Tu esi, es kad dzirdu, vīram pateicu. Es to dzirdu no citiem cilvēkiem, un tas ir fantastiski. Es kad vīram teicu, ka man būs sara un mans vīrs šveicietis. Ja? Es viņam teicu, es to saku tāpēc, ka viņš nevar tevi zināt tīri valodas barjeras dēļ. Mm-hmm. Es viņam teicu, es intervēšu aktieru, viņš pie Malkoviča ir spēlējis, un mans vīrs ir filmu māns, bijušais. Jā. Wow! Ne katram ir tāda iespēja spēlēt pie Malkoviča, un tu esi aktieris, kurš ir pie dažādiem slaveniem, ļoti atzītiem režisoriem mm-hmm. spēlējis. Nu, savā ziņā, vai tu arī pats intervijā pie Džiļa teici, ka nu, tev veicas. Jā, nu, tā ir veiksme. Tā ir veiksme. Tas ir kaut kas, ko es neietekmēju. Ja? Arī manas spējas, man pašam sevi neērti saukt to par talantu. Ja? Man par kādu citu ir vieglāk runāt, ka viņš ir talentīgs par sevi, kaut kā talentīgs. Nu, man piemīt zināms talants, un es viņu neizvēlējos. Ja? Nebija tā, ka es pie piedzimšanas man dieviņš iedeva tā kā vairākas variantas, ko es gribētu. Ja? Tas nāca kaut kā ar mani komplektā, un šo profesiju es nevarētu teikt, ka es esmu izvēlējies. Ja? Man liekas, ka drīzāk, varētu teikt, ka šī profesija skatu vai ekrāns izvēlās mani. Man bija šī dziņa. Jau bērnībā es daudz... Man patika fantazēt, sapņot, izdomāt. Man patika tikā fantazēt par cilvēkiem. Un ir interesants piemērs, ka es biju maziņš, braucot mašīnā, kad nostājās pie Luxaforma, man patika vērot, kas notiek otrā mašīnā. Patika vērot tā kā, un tad izdomāt, kas tur notiek, kas ar viņiem tur, kāpēc viņš sēž tā. Un es atceros, kaut kad es vēl biju, kaut kādā 11 gadu man bija, es biju pirmo reizi, man liekas, Vācijā. Un tur bija tas moments, ka tur ļoti, nu tā kā aizskari nebija aizvērti. Tiem logiem, ja? Kaut kā, es nezinu, šobrīd, neesmu pievisies, kā šobrīd ir situācija ar aizskariem Vācijā, bet tajā brīdī tas man bija tāds, wow, kad es staigājos pa privātu māju rajonu, un tie aizskari ir vaļā. Un var mierīgi skatīties, kas tur notiek. Un lai cik tas neizklausītos, tas varbūt krīpī vai kā, bet man tik tiešām tā kā interesē skatīties. Un jā. Tā kā... Nu, un skolā es daudz ākstījos, man patika izdomāt visu kaut ko, man patika atderināt cilvēkus, un iespējams, ka tas varbūt kādam es nodarīju pāri, varbūt, jo tā bija kādā veidā, varbūt mēdīšanās augsts, bet man tā kā kaut kā, nezinu, cilvēks, man tā kā patika pamanīt kaut kādas nianses cilvēkos, kaut kādas raksturi īpašības, kuras es vienkārši uzķēru, un man likās interesanti viņas caurstrāvot caur sevi. Vēl viena, man liekas, ka man tad bija varbūt kaut kāda gadiņa 8 vai 7, pat kaut kas tāds, es biju baigi maziņš, man nav priekšā, es atceros no bildēm, es skatos tās bildes no tām kāzām, man vēl zobiņu priekšā nav. Man liekas, ka es vēl jaunāks, tas maziņš žiperītis bija. Un man tēva māsē bija kāzes, un mēs notiek kultūras namā, un tur bija tāda skatuve.
Un es atros, nezinu, kurienes es tā kā izdomāju, ka vajag taisīt intermēdijas starp kaut kādiem, nezinu, tostiem vai kur vienalga. Es saku, hei, mēs esam sagatavojuši priekšnesumu, mēs tagad nākam bērniem un taisam priekšnesumu lielajiem. No kurienes tas man bija, kas, es nezinu, bet es vācu tos bērnus un mēs izdomājam visādas priekšnesumus un ņēmām visādas rekvizītus un jokus taisījām un tādā vidā. Jā, tā kā es šo īpašību neesmu izvēlējies tāpat, kā es neesmu izvēlējies režisors, ar kuriem es esmu strādājis. Tas vienkārši tā ir noticis. Un man ir prieks, ka tā ir noticis. Jo tad, kad beidzās Videne, es jau, man liekas, ka 11. klasē es jau zināju, ko es gribu darīt. Man gan nebija, man nebija ļoti liela priekšstata par to, kas ir Latvijas teātris. Es biju bijis dažas reizes tikai ar skolas ekskursiju uz teātri, un ko es tā atceros, ka kādu vienu reizi, varbūt vai divas reizes biju uz Leļļu teātri ar mammu. Un man nebija tā, ka es biju, nu, ka es zināju, ka kas ir teātris un kas, bet kaut kādā veidā tā skatu vilināja. Es atceros, es kaut kam teicu to karjeras, tā teikt, karjeras sākumā teātrī vienai no menedžmenta PR-iem. Viņi teica, tikai tu noteikti šito nevienam nesaka, ka tu pirms tam esi bijis teātrī tikai, nu, divas, trīs reizes. Bet tā ir realitāte. Un es atceros, tas bija pusauģi gadi, un es skatījos Oskara ceremonijas, un es skatījos, un es redzēju, viņi tur bija, viņi man radīja tādu iespēju, ka viņi ļoti laimīgi tur visi. Un es skatos, es domāju, kā var būt tik laimīgi cilvēki, un viņi nāk, un viņi saņem tās balvas, un viņi visi ir laimīgi, un viņi visi ir pateicīgi, un labi ģērbti, labi izskatās, un viss ir tik fantastisks, un man likās, wow, kā es gribētu tur nokļūt, tā kā. Un, protams, filmas gan es skatījos, un pēc tam jau studi laikā es biju vienkārši filmu tārps, es ļoti daudz filmas skatījos, vairākas filmas, tā kā vairākas reizes, un 12. Klasē es sāku iet uz teātra pulciņu skolā, pirms tam es repoju, nodarbojos ar repu, tā kā skatuvi jau man bija kaut kādā veidā, jau es viņu, un vēl pirms tam es dejoju sporta dejas, tā kā tā arī savā ziņā ir tur ir skatuve, ja? Tā ir, mēs izjām skatuves un dejojam. Un es atrodos, tagad es dejoju, mans trumpis bija, tur bija standarts un bija latiņa amerikāņu dejas, un mans trumpis bija latiņa amerikāņu dejas, jo standarts man likās nenormāli garlaicīgs, nenormāli grūts, nenormāli garlaicīgs. Tad latiņa amerikāņu dejas bija tas, kur nu, es varēju pašaut vaļā, un es atrodos, man tad teica, un tiesneši teica, un treneri, es ļoti ekspresīvi, es izjūtu to mūziku tā, ka tas tā kā nāca, caurstrāvoja ārā no manas mīmikām un vispārējā. Un arī to es neizvēlējos, jā, tas viss kaut kā, jā, tas kaut kā ir manī, un jā, un vispārējās. Tad tu gribi teikt, ka tagad tas darbs, ko tu dari, lomas, ko tu spēlē, lomas, kā tu spēlē, ko cilvēki ļoti novērtē, tur īpaši nepiepūlies. Nu, tas ir pamatīgs darbiņš. Tas ir es tagad... Apraksti man, kas ir grūti. Es gribu redzēt, ka Dumburs arī piepūlās. Es piepūlos gan. Baigi var redzēt pēc tevis, kā tu piepūlies. Izstāsts, ka tev ir ļoti grūti izdomāt, kurā vietā tev ir kaut kas arī grūts jāizdara. Nē, tad, kad jāpavada teātri, ir nu rīt līdz vakaram. Un kas tad tā par piepūlu? Tā attiecās uz visiem? Es sevi tā mēģinu iedvesmot, ka es daru taču to, kas man patīk. Reizēm es to aizmirstu, ja, ka es daru to, kas man patīk, to, kas man ir iekšā. Jo darbs reizēm kļūst monotoms un rodas nogurums, un aktieru darbs reizēm varbūt ļoti fizisks, prasa lielu koncentrāciju, prasa iepriekšēju sagatavi, jo rezultāts būs tik labs, cik labs būtu bijis mājasdarbs. Ja, cik daudz es esmu domājis par lomu un tekstu mācīties. Viens ir iemācīties tekstu, bet otrs ir viņu... Nu, ko nozīmē iemācīties tekstu? Tas nozīmē viņu padarīt par savu. Un tur ir jāpieliek dažādas maņas, pieņemsim, no aktieris. Es personīgi, nu, var runāt no sevis, kas arī kaut kā man no dabas iekšā, ja, es šīs intereses uz cilvēkiem, es automātā ļoti daudz novēroju, ja, un ir dažādas
sajūtas, kuras es atpazīstu. Ja? Tās sajūtas kaut kur manī ir vesela buķete ar sajūtām. Un es skatīt uz otru cilvēku, es spēju izprast, ko viņš jūt, iespējams, kāpēc viņš jūt un tādā veidā. Ja? Bet darbs ir darbs. Tas ir darbs. Un darbā ir jābūt noteiktā laikā. Noteiktā vietā un jāizdara noteiktas lietas līdz noteiktam laika posmam. Jā, ja ir filmēšanas diena, tad šī filmēšanas diena ir dota, lai izdarītu to, vai mēģinājumi ir pirmsās datums, līdz kuram ir jāsagatavo loma. Jā, tā kā, jā. Tagad man bija tāds labs tāds posms, kā augustā, tā rupi sagot, kā augustā mēs sākām. Ar Malkoviču Leopolds štati tā es nu pat nesen tikai iznācu no teātra. Ja pie Malkoviča man bija nedaudz vieglāk tādā ziņā, ka man bija tikai viena aina, viena liela aina, diezgan liela aina. Un tad Malkoviča darba stils bija tāds, ka darbā varēja atrasties tikai tie, kuriem ir tās nu, noteiktās ainas, ja tur nebija cilvēkiem jāsēž un jāgaida. Tur tas darbs bija tāds sadalīts, ka tur bija nu, dažas lomas tādas, kurām ir tikai dažas ainas un neiet cauri. Jā, bet pēc Malkoviča bija, mēs vēl filmējām, kas nu pat būs 25. Novembrī, ja nemaldos, būs pirmizrādē Cukuriņš un Feja, tāds bērniem īsmetrāžas seriāls par... Nu, teiksim tā par veselīgu uzturu un par cukuru. Kas tu tur būs, cukuriņš? Es būšu cukuriņš. Tev jau tās kārdinātāju izaicinātāju lomas ir tavējās. Es būšu cukuriņš un jā, tā kā novembrī trīs pirmizrādes. Jā, Elpot zem ūdens, Spīdolas nakts un Cukuriņš un Feja. Novembris tāds ražens mēnesis. Kāpēc to saku? Tāpēc, ka mēs runājam jā, par to darbu. Un šodien man bija brīvs rīts, un es tiešām izgāju spīdēju sauli, es izgāju ārā staigāties, un es klausījos Andreja 3000 jauno albumu, un es reāli izbaudīju to brīvdienu. Un tās brīvdienas, jo es esmu vairāk strādājis, jo tās brīvdienas ir fantastiskākas. Labi, labi. Vakar man bija saruna ar Jānis Kuteli, un viņš pieminēja Pēteru Krilovu un teica, ka tad, kad kaut kur Pēters Krilovs esot teicis par aktieriem, ka viņus mācot, tas ir ne tik daudz par to, ko jaunu iemācīs aktierim, bet vienkārši noņems no aktiera visu to nost, kas viņam traucē būt aktierim, kas viņam traucē labi spēlēt. Jā. Tu pie viņa mācījies? Nē. Nē, par Pēteru Krilovu es esmu dzirdējis. Es esmu pāris reizes, man ar viņu bijuši sarunas. Studiju laikā komentāri kaut kādi par studiju darbu ir bijuši. Bet tā es neesmu pie viņa. Man ir bijuši citi fantastiski pasniedzēji. Regnārs Vaivars man bija pasniedzējis. Edmunds Freibergs, Ānē Ežvirtiņa. Māra Ķimelē strādāja mums uz vienu kursu darbu. Es varētu, tādā ziņā es varētu piekrist, ka tas studiju laiks ir tāda nu, lobīšana nost tās čaules, tās aizsarga čaules. Tad ko no tevis nolobīja? Ko tu pats dabūji no sevis nolobīt, lai tu vari spēlēt tik profesionāli, kā tu to dari? Profesionālisms, manuprāt, ir spēja koncentrēties uz noteiktu lietu, noteiktā brīdī un darīt to vēlreiz atkārtoti. Ja? Ka es atkārtoti varu sasniegt vienu un to pašu rezultātu. Ja? Tas ir profesionālisms. Nu, bet tur tā, ka tu paņem cilvēku. Es atceros pirmo reizi, kad es tevi redzēju, un es toreiz nezināju, kas tu esi. Skatījos treileri, nebaidies ne no kā, un tu tad esi tajā lomā, un es domāju, bļāviens, nu šīs aktieris, es viņa dēļ, jo man tā tēma neinteresē vispār, bet viņa dēļ es gribu redzēt to. Wow, paldies, tas ir... Un nevis tāpēc, ka tu man patiktu vai interesētu kā vīrietis, bet tieši tas, kāds tu tur biji tajā lomā. Es domāju, ka ir ļoti būtiski man kā aktierim šī spēja iedziļināties, ieplūst, varbūt, teiksim, neērtās
brutālās, varbūt nežēlīgās vai galējās zonās, teiksim tā, šī te drosme tikt iekšā kaut kur, kur nu, normāls cilvēks nelabprāt. Ja, tu domā emocionāli? Es domāju emocionāli. Un tur ir vajadzīga šī te brīvība. Brīvība un ja ir brīvība, tad ir drosme. Drosme brīvība, ja, tas mījās kopā. Protams, jā, šī drosme, ka es varu būt jebkāds. Ja? Tad teikt, norobežoties no tā, kas ir slikts un kas ir labs. Es kā aktieris, nu, es nevaru būt tiesnesis. Nu, teiksim tā, un tiesāt, nē, viņš tur dara šobrīd sliktas lietas, un es par, nu, tas ir ļoti privāts jautājums. Es zinu, ka ir arī aktieri, kuri, nu, protams, atsakās darīt kaut kādas lietas un tādā garā, bet tas ir tāds interesants ceļojums, ja, kurā man Regnārs Vaivars, ko man teica un iemācīja, cilvēks ir jāmīl, un es ir jāmīl, ja, tas skan varbūt kā ultimāts. Tev būs mīlēt visus, bet tur ir dziļa patiesība un patiesībā tas ir tāds noslēpums, kā pieņemt šo vispār pasauli, ja? Jo es savā prātā varu izdomāt, nu, visu kaut ko, kas ir labs, kas ir slikts un nedarīšu to, nedarīšu tā, vai tā būs smuka, vai tā būs nesmuka, un tas tikai mani būtībā ierobežo kā aktieri, ja? Bet es esmu šeit, lai stāstītu stāstu, un uz pasaules ir dažādi stāsti. Nu, un katram stāstam ir savs iemesls arī, jebkuram slimajam cilvēkam, riebīgajam, naidīgajam, nežēlīgajam un vēl tādā garā ir apakšā kaut kāda iemesla, kāpēc viņš dara to, ko viņš dara. Un ir būtiski izprast, pieņemt, saprast, kas tas tāds ir. Mhm. Es varu tev jautāt tagad par lietu, ko tu teici iepriekš. Tu teici, ka alkohols vai atkarība ir tas, kas ir dopings, tad, kad ir bail, un tas, kas ir nu, anestēzija, jā. Tad, kad sāp, vai tad, kad ir dusmas. Jā. Tad, kad tu sāki lietot alkoholu sev neadekvātā daudzumā, tu meklēji dopingu, tu meklēji anestēziju un kādā sakarā par ko pret ko? Bailes par ko vai sāpes par ko? Jo tev ir, nu tu dari lielisku lietu, tu fenomenāli spēlē. Kur tev tam vieta vēl? Tās ir bez mazai, nu, ja tā var izteikties, nabadzīgi izsakoties, jā, tās ir divas dažādas pasaules. Jā. Skatuvis, mana skatuvis pasaule, mana ekrāna pasaule, mana privātā dzīve. Ja? Vienīga atšķirība ir tā, ka tur man ir scenārijs, un pirms tam es vairākas reizes mēģinu un izēju dažādas ceļus, izmēģinu visādi, un tur ir scenārijs. Un beigās būtībā viss darbs aktierim ir tas, lai viņš zinātu, ko viņš dara, būtu par to droši, ko viņš dara, un varētu to atkārtot vēlreiz, un varētu to darīt. Ja? Dzīvē tā nav. Nu, man, kad es pamostos, man neatnāk izziņā no kosmosa message par to, kāds man šodien būs teksts, kas man jāsaka, kur man, kurā vietā man jājūt, kas un līdz savu to... numuru, tulīt tev visum sāks piegādāt izziņas. Nē, es zinu, pieņemu, ka ir kaut kāds veids, kā var atrast šo te miedarbību, jā, ar dabu, ar kosmosu, jā. Bet tā, ka nu, izziņas man vēl varbūt kādam atsūta, bet man, protams, būt forši, vai ne, atsūtīt mums izziņas. Tad viņš tāpat nevienu neņemtu vērā, come on! Nu, droši vien, ja sāktu sūtīt, tad jau droši vien arī neņemtu neviens vērā, ai, nu, ja sūtītu. Jā, šis ir tavs īstais darbs, uz turien tev jāiet. Jā, šis ir īstais cilvēks, kur tev jābūt kopā. Tātad, tu no rīta pamosties, un tev tas nav, un kā mēs nonākam līdz alkoholam šobrīd? Jā, tūlīt, jā, jo tu vienkārši pieminēji to darbu, jā. Tā ir vienīgā atšķirība. Tātad, tas ir viens, jā. Man bija bailes, mēs atrodas, ka es tiku iekšā, jā, nu tā var teikt, rehabilitācijas centrā. Un sāku šo te skaidrības ceļu, ja. Man bija bailes par to, kā es varēšu strādāt. Ja, ja pirms tam diezgan nu, liela daļa manas dzīves bija nu, lietošana, apreibināšanās un cīņa ar paģirām. Ja. Tad tu spēlēji vai nu tāpēc, ka biji žvingulī, vai tāpēc, ka tev bija paģirs? Ja? Tas tev deva emocijas kaut kādas? Man bija tāda ilūzija, ka šīs te paģiras un šis alkohols man paplašina manu rādījusu radošo, teiksim tā. Un, nu, kaut kādā brīdī tā arī bija, ja, ka es varēju izdzēst kaut kādas bailes.
Es atceros, ka man vienreiz arī Regnārs teica, es nācu jau kārtējo reizi paģirājums uz mēģinājumu, kavēju, vienkārši regulāri kavēju. Vienkārši tas bija tā kā jau tādā sistēmā iegājies, ka es bezmazē jau tā kā sāku pieņemt, ka kavēt ir normāli un bezmazē ierasties laikā ir kaut kas, ne, nu, kaut kas nenormāls. Tā kā kavēt, tas ir, nu, nu, es varēju sev daudz ko iestāstīt un teiksim, neprātu. Padarīt par, nu, teiksim, noticēt neprātam, ja. Tad, lūk, un viņš man teica, ka būtībā es, nu, es neradu, es nemēģinu, es vienkārši cīnos visu laiku paģirām. Bet, nu, tā bija tā patiesība. Pēc rehabilitācijas centra es sāku, tā kā es sapratu tur, kas ar mani notiek, kas ir par lietu. Un es domāju, ok, kā tad būs, kā es spēšu, vai es spēšu, nu, arī spēlēt, tā kā, Un par laimi es varēju spēlēt. Tad tu gribi teikt, ka spēlē nevis alkohols, bet tomēr dumburs spēlē? Jā. Un vēl kas par lietu, es varu tikt vēl tālāk. Tad dumburs bez alkohola var vairāk nekā dumburs, kas ir paģirēns? Viennozīmīgi. Un tas viltus sauklis, ka talantu nevar nodzert, Ir pilnīgs muļķības. Talantu var nodzert, kā nemetās. Tev kā bija kaut kādas pazīmes, ka tu varētu vilkt jau bišķiņ kaut vai uz to pusi? Jā, man bija visas... Kas visi, tās bija? Visi priekšnosacījumi. Es neierados uz divām izrādēm pirmajā sezonā. Es ierados uz vienu izrādi ierēbs, tā ka man nu, vienkārši nepalēd uz laukumu. Es sāku aizmirst vispār... Vārdus, tā kā bezmazai vārdus, teikumā vārdus, ne tikai cilvēku vārdus, bet tā ir tad diezgan patstāvīga kaut kāda trauksme, bailes, ne tikai no tā, tās bailes jau beigās kļūst tik lielas, ka, protams, sanāca nu, visu laiku kaut kādas nepatikšanas, savārīt, ja, reibumā stāvoklī kaut vai pasakot kaut ko tā, kādam, ja, vai Tu kaut ko izdemolēji? Es esmu izdemolējis visu. Kā kaut... tur tā bilde izskatās, ja redzētu to izdemolēšanu? Kas tur būtu redzams? Viens, kas man nāk tikai pirmais, mēs bijām Maskavā, bija viesizrādes un tur bija Manā numuriņā bija dažādas ballītes, un tur bija grieztos caurums, un tajā caurumā bija snikers. Un tad bija tās izlietnes, viņas bija vienkārši nomainījušas krāsu, tā ka viņas nevarēja. Nu, tur salausis kaut kas tādā garā, un protams, nē, nu, tur vēl var stāstīt un stāstīt. Es reizēm brīnos, ka es esmu nu, dzīvs. Es arī godīgi. Jā. Jo tu esi ar milzīgu spēku, tas, ko tu vari sastrādāt. Jo tieši tas, un tieši tas alkohols un vēl citas vielas, es biju nu, neapturams. Tur bija, nu, demolition, ne tikai kaut kādu, tur, nezinu, automašīnu vai lietu vai vēl kaut ko, bet tas bija attiecības ar cilvēkiem, un kas bija, nu... Lūk, jā, kā mēs līdz tam nonācām? Kaspar, milzīgs tev paldies par to, ka tu dalies. Es varu tikai, nu, redz, man pat nav vārdu pa īstam, ne tikai, ka es varu teikt, ka es esmu bez vārdiem, ka tu to dari, bet man tiešām nav pat vārdu, lai pateiktu, cik tas ir vērtīgi, ka tu to dalies, un es ceru, ka apbrīnojumā dzeltenā presa to neizmantos pret tevi, bet gan, ka mūsu auditorija to izmantos par sevi. Nē, es par, man tagad jau ir pieredze ar dzelteno presi, un ziniet kā, nu tas uz īsi brīdi ir kaut kāds tāds tā kā... Hits. Nē, man, nu es domāju, paša, nu hits, nu tas uz īsi brīdi ir tāds, ai, tā kā ko par man padomās, un kas tagad, tā kā, ai, viņi to tagad tā, bet, nu es jau zinu patiesību, jā. Kosmos zina patiesību. Nu labi, bet tas jau nav forši, ka visi citi arī tagad zina to patiesību, ko negribās pārāk, lai zinātu. Nē, es domāju tādā ziņā varbūt, ka, ja tu pieminēji vienkārši dzeltenā presa, tad dzeltenā presa ir slavena ar to, ka viņi kaut kā tur kontekstu saliek savus un kaut kā tā kā, nu, izmet tā, lai skaļāk un vēl tādā garā. Jā, es domāju tādā ziņā, ka tas var citreiz iedzelt vai kaut kā
Bet tu zini, ko tu esi vai neesi darījis, ko tu domā, kam tu tici, ja? Jā, un man ir līdz, es esmu aplaimots ar apkārt, man ir fantastiski cilvēki, ja, starp kuriem, nu, es varu justies kā mājās, jā. Tas ir par to, bet nu, līdz šādai atklātībai man vienmēr gribējies būt ar cilvēkiem runāt atklāti, un, jo tas ir tik grūti, nezinu, sniegt intervijas vai publiski kaut ko runāt, kad ir nu, jāiztaisās par kaut ko, kas es neesmu. Tas prasa tik daudz enerģijas, un tas ir, nu, jā, lūk, un tad šī filma Elpot zem ūdens, kurā es spēlēju cilvēku, kurš cieši no atkarības, un es domāju, latviešu vārdiem runājot narkomānu, jā, tā varētu Narkomāns teikt. Atkarīgais, tas ir viens un tas pats. Redziet, atkarīgais mainās vielas. Mēs varam skatīties filmu, es domāju, ak, Dievs, kā viņš iet ar mazu bērnu, visas tas lietas dara, bet, come on, apstāties līgo svētkus, jā, vai es nezinu, dzimšanas dienas kaut kur ir sadzējušies cilvēku un blakus viņam bērnu. Un es sapratu, ka nu, man būs jārunā, man būs jādod intervijas par šo filmu, un man likās negodīgi, ka es tagad mēģinātu kaut kā iztaisīties par to, kas es neesmu. Un tas, būtībā šī filma man pavēra šo te atklātības izstavu, kurā es šobrīd atrodos, un es pieņemu, pieļauju, ka ir vēl priekšā lērums ar istabām. Bet visam, viss notiek, vispār es arī tā atskatoties savu dzīvi, ja, man viss ir noticis tad, kad tam ir jānotiek. Mm-hmm. Ja? Būtībā, ja pirms kaut kāda gada vai diviem gadiem, es nezinu, vai es būtu, nu, es nezinu, vai es būtu gatavs stāstīt savu pieredzi par atkarībām, runāt par to, kā es esmu kavējis izrādes, kā es esmu bendējis sev un citiem dzīvi, kā es esmu bijis nu, nožēlojami atkarīgs un nu, nespējīgs normāli funkcionēt. Ja? Tagad es to spēju darīt, es esmu tik daudz sevi pieņēmis, tik daudz pieņēmis to, ka tāds es esmu, tāds ir mans modelis, ja, tur ir talants, tur ir atkarība, ja, tur ir daudz un dažādas lietas, ar kurām funkcionēt. ja. Ja es nemaldos, tad intervijā pie Gillinger tu teici, ka tu jau esi vairāk kā 5 gadus jā. Kopš tu pēdējo reizi lietoji alkoholu. Uh-huh. Uh-huh. Un tu vienlaicīgi arī aprakstīji man tikko to periodu, kad jā. Tu visu, ko tu sastrādāji dzērumā, jā. Visu, ko tu sastrādāji, esot apreibinājies, cik ilgs bija tas periods, kur tu biji destruktīvs un ka tas jau nebija labi tev? Runājot par alkoholu, jā, alkoholu nelietošanu, man alkohols bija viens brīdis, kad es sapratu, ka alkohols ir mana nāve. Es izčīstu, es pazūdu, un tas ir beigas. Jā. Es mēģināju atvesaļoties. Bija kaut kāds posms, es biju pilnīgi tīrs un skaidrā, bet tas es... bija jau rehabilitācijas centra? Pēc rehabilitācijas centra. Cik ilgi tu tur biji? Es tur biju... Programma ir 28 dienas, bet es tur biju mazāk, jo man sākās mēģinājumi, un, bet es to laiku, kamēr es tur biju, es vēl braucu vakaros spēlēt izrādes uz teātri. Jā, tu esi, protams, cilvēks izņēmums. Tādā ziņā, jā. Tikai tādā ziņā. Pārējās nē. un lūk. Un tad bija periods, kad es tā kā, jā, labi, es mēģināšu tagad dzīvot skaidrā. Un... Kad tu norāvies? Es norāvos pēc 8, nē, 9 mēnešiem, liekas, 9 mēnešiem. Kas notika, ka tu norāvies? Es nebija tā, ka es jutos nelaimīgs. Tā nebija, es jutos diezgan labi. Man kaktiņā kaut kur redzīt. Atkarība. Viņa pumpējās 24/7. Ja? Viņa ir gatava jebkurā brīdī. Ja? Tā kā paņemt tevi, ja? Viņa ir gatava, ja, tā kā, un es to apzinos, ja, un šodien es to apzinos. Un, bet nu tas nav tā, ka es dzīvoju pastāvīgās bailēs, ir protams lērums lietas, ko es daru, ja, lai tā teikt, spētu apturēt viņas gatavību, teiksim tā. Nu, lūk. Un tad man par attaisnojumu nāca tas, es domāju, es esmu jauns, man liekas, man bija 28 gadi, un man liekas, nē, nu nevar taču būt. Nu, kaut kā taču es vēl tajā brīdī mēģināju atjaunot tās attiecības, kas man bija pirms rehabilitācijas centra, un tad es jau kaut kur kaktiņā sev plānoju, ka
nu, kaut kādā brīdī es aizdošos kaut kur uz kaut kādu salu vai kaut kādu vietu, kur es varēšu tā kā atļauties iedzert. Un viss, viņa man tā doma jau piedzima, tas bija plānots, teiksim tā, plānots norāvējums, tas bija jautājums vienkārši tikai kad, ja? Un es norāvos un pamodos slimnīcā. Pamodos slimnīcā ar sašūtiem pirkstiem, asinīs un kā es tu nokļuvu, es nezinu. Tieši tajā uzreiz dienā bija biļetes uz Barcelonu. Es biju plānojis tā kā aizlaut uz Barcelonu un tad tā kā lai sanāca pirms tā. Zolība, tā svinīgi, tā kaut kur pie jūras. Tu varbūt koktēlu. Arī nepamostos Barcelonā šajā aizdzēries. Un lūk, un es pamodos slimnīcā un kaut kādā veidā es tomēr nokļuvu uz to Barcelonu. Un viss, un tā nāk. Nākamā diena jau bija mocības, tā kā viss jau nākamā diena bija mocības, viss vairs alkohols vairs, nu, ja es vienreiz jau esmu, teiksim tā, mani ir iepilējusi šī pīle, ka es esmu atkarīgais, ja, tas reibums, viņš vairs nav tā, nu, nav tāds, tas vairs nav, respektīvi, es zinu, ko es daru, kaktiņā es varu sev mānīt, cik es gribu, bet, ja es norāvienā, es lietoju, es apakšā es zinu, ko es daru, nu, es... Tas, ko es nesaprotu, tu tā jā. Kā turpināji plostot? Jeb... Tātad, es turpināju, bēdīgi turpināju cīnīties. Tātad tu gan turpināji dzert, gan vienlaicīgi mēģināji nedzert, ja? Mm-hmm. Nē, nu, kad bija plosts, tad bija plosts, ja? Tad es visādīgi sevi tur mānīju ar visu kaut kādām lietām, ka viss taču ir kārtībā patiesībā, vienkārši pagan, nu, es tūlītās iemācīšos, nebūs kārtībā. Jo redz, ir atkarība, nu, nav iespējams cīnīties, ja? Tur ir tā fiška, ka man ir, nu, jākapitulē, man ir jāpadodas, man ir jāatzīst tas, ka es nespēju kontrolēt to, ja, ka alkohols un vispārējās vilis ir stiprāks par mani. Un tad es kaut kādu brīdi mocējos, un tad es sapratu, ok, labi, nē, nu, jāmēģina atkal. Un es mēģināju, un tad es kaut kādu brīdi biju skaidrā, un es sapratu, ka es skaidrā, man bija grūti pieņemt realitāti, jo pati lieta, kāpēc es lietoju, ir, lai izmainītu realitāti, lai izmainītu savas sajūtas, lai izmainītu... Da jebko visu, kas man apkārt notiek. Ja? Kas tev tajā realitātē nederēja? Tas ir tās pašas sajūtas, ja, par ko mēs runājam iepriekš. Ja? Neatrisināti jautājumi, neatrisināti aizvainojumi, neatrisinātas dusmas, neatrisinātas bailes. Un daudzas lietas nemaz nav izskaidrojams. Nu, tas vienkārši... Nu, vienkārši ir riebās tas, kā tu jūties, ja? Riebās tas, kā tu jūties, bet pats tas fenomens ir tāds, ka pieņemsim man kā atkarīgiem, pieņemsim man ir sajūta, tā kā laba sajūta, ja? Man ir tieksmi viņu uzgriezt to ekulaizeru tā, lai viņi ir vēl labāk, tā, lai viņi ir nu, tā kā uz 100. Ja? Tā kā. Tas pats ir ar sliktām sajūtām. Ja, es varu dramatizēt, sadramatizēt, tā kā vien no mušas uzpūst ziloni. Man ir šī sliktā sajūta, ar kuru es tā kā ar tādu tā kā indi, es vienkārši vēl sliktāk, es domāju pārāk daudz, pārdomāju, neapturam, domāju par kaut ko, kļūst jau apsēsts ar to domu, tā doma jau vada pār mani. Un viss, es esmu jau tajā domā, lai arī varbūt tās domas bieži vien nav neatbilst realitātei. Ja es varu iedomāties kaut ko, noticēt tai domai, grozīt viņu pa savu galvu, līdz es viņai pilnībā, un viss, un tajā brīdī es dzīvoju tādā mazā nogrieznī. Ja? Nezinu, piemēram, es esmu slikts, es izdarīju to, viss aiziet jau, un viss, un tajā brīdī, tur jau tā sit klapis, ka, nu, es, nu, ja man nav citu instrumentu, tad es eju vienkārši, nu, un iedzaru, iebliežu kaut ko citu un visu, un tad uz kaut kādu brīdi anestēzija. Ja? Tur ir tā lieta, ja? Un es to neizvēlos. Tas nav tā, ka es tagad domāšu, tagad nedomāšu, ja? Es to nekontrolēju. Viņas vienkārši te ir un viss. Tas ir tāds... Nu, tāda mana modera īpatnība, ja, teiksim tā, atkarīgā cilvēka īpatnība, ja, tieši šīs te sajūtas, ja. Kad, ja ir labi, tu gribi, lai ir maksimāli labi? Ja ir slikti, es varu darīt daudz ko, lai būtu vēl sliktāk. Bet nevis tāpēc, ka tu to izvēlies, bet tāpēc, ka tas ar tevi notiek, un ir sajūta, ka tu to nekontrolē.
nevis ir sajūta, bet es to arī nekontrolēju. Mm-hmm. Tas, ko man iemāca atvesļošanās, ja, nu, es sāku atšķirt. Ja, es varu sākt atšķirt, kur ir neprāts un kas ir veselais saprāts. Ja. Es varu lēnām sākt atšķirt, jo nevienmēr tas, ka es tā jūtos, nevienmēr tas ir tā ir patiesība. Ja. Un, kā tas, tu sāki to atšķirt? Mm. Kā tu sāki pamanīt, ka tas ir domas, kas nav realitāte? Es neesmu šeit, lai neko reklamātu, bet rehabilitācijas centrā... Oi, please, reklamē uz cik tur vien vari. jo ir lietas, kuras nav paredzētas reklamāšanai, teiksim tā. Bet ir, tas, ko es varu pateikt, ir rehabilitācijas centrā, es iepazinos ar 12 soļu programmu un pēc tam ar atbalsta grupām. Ja? Tā ir tā vieta, kur es sāku iegūt instrumentus, kā tikt ar šo visu galā. Mm-hmm. Ja? Tur es arī esmu atradis savu šī brīža skaidrību un tīrību. Ja? Vai tu vari pateikt, kāpēc tev 12 soļu programma der, jo ļoti daudziem mm-hmm. vīriešiem praktiski viņš nav iespējams dabūt uz turien, lai viņi vispār aiziet, tur būs tagad, Jā. Tur būs jārunājās, man neko es negribu. Jā. Negribu nevienu redzēt tur. Jā. Nē, tas nav vīriešu sievietes. Nē, man vispār, es varbūt kļūdos, bet es, nu, te ir atkal iedalīšana vīriešos sievietēs un tādā garā. Nē, ir tāda lieta, ka man pieņemsim bija tas, ka es domāju, nē, man ir vajadzīga kaut kāda cita 12 soļu programma, jo es esmu mākslinieks. Ja, jūs neapzināties, man tās sajūtas, man viņas visas ir te, man ar viņām ir jārada, man viņas ir, man tas ir kaut kā savādāk, nu, ziniet, nu, neapzodziet es esmu, mani, jā. Jā, tas es, mana atkarība izdomās, viņi ir tik viltīgi, viņi ir tik viltīgi, viņi izdomās, nu, jebkurā vietā, jeb visbaltākajā vai vismelnākajā papīrā viņi atradīs to balto vai melno punktiņu, pie kā pieķerties un kur izplest, ja, viņi ir, nu, Viņi ir gatavi vienmēr, ja? Tā kā tas ir, tās visas ir atrunas, ja? Bet tas, ka man tas palīdz, tas nenozīmē, ka kādam citam, ja, tas palīdz, ja? Tas ir tiesa, ja? Šie ceļi ir dažādi, ja, kā nu, nokļūt pie skaidrības un tīrības, ja, šie ceļi ir dažādi. Bet tavs formāts bija šis te grupu mans, formāts? Mans formāts ir, tas ir mans formāts, es viņam ticu un man ir lietiskie pierādījumi. 5 gadi, jā. Šī laimīgā diena ir viens no tiem lietiskiem pierādījumiem, bet vēlreiz atgriežoties pie kā tu minēji vīriešiem, kur, nu, kā tu minēji, nevēlas iet un stāstīt par sevi. Tur tas suns ir aprakts. Man, kā atkarīgajam, ir ļoti būtiski, lai man ir ar kādu, ar ko padalīties. Jo, nu, cilvēks, kurš nav atkarīgais, un cilvēks, kurš ir atkarīgais, tās ir divas dažādas planētas. Tas ir tas pats, ka, nu, kamēr nav salausta kāja, es nespēju saprast līdz galam to cilvēku, kuram ir salausta kāja. Ja? Nu, bet domāju, ka baigi bet varu, es, jā. Bet, protams, ka var baigi pamācīt varu un pateikt. Pamācīt un pateikt, mm-hmm. kas ir viņam jādara labāk. Tieši tā. Brīnums notiek tajā brīdī, kad es varu atrast kādu, kurš saprot to, ar ko es... dzīvoju, ar kādām sajūtām es dzīvoju, kad es varu ar kādu padalīties un ka viņš mani nenosoda. Jo, nu, atkarīgie kā likums vienmēr ir neģēļi un viņi ir sliktie. Jo, nu, viņi, kas ir normāli, viņi, nu, lietojot, viņi dar sliktas lietas. Ja? Un līdz ar to tas cilvēks, ar ko viņš dzīvo vai kopā strādā vai ģimenes locekļus, viņu nosoda. Un viņš visu laiku ir šajā te sliktā cilvēka ar vainas sajūtu visu laiku tajā zonā. Un, protams, ka viņam ir grūti arī atklāties. Un, protams, nu, tas ir normāli, ka viņu arī nu, nepieņem un nesaprot. Nu, tā, pēc, ja mēs ņemsim, nu, nezinu, pēc tā visu sliktā, ko viņš ir izdarījis, nu, kādām tiesībām tagad, lai, zini, es eju tagad un viņam saku, ja, tas tā ir, nu tā notiek, ja, cilvēkam tādas reakcijas veidojās, ja. Tad man ir ļoti būtiski tas, ka man ir kāds cilvēks, ar kuru man nav noslēpumu. Ja? Nu, cik tas ir iespējams, bet tā, ka, nu, līdz, nu, ka nav noslēpumu. Un tad, kad man ir kāds cilvēks, ar kuru man nav noslēpumu, ar kuru es varu droši dalīties, es jau dzied, nu, noteikti kaut kāda dziedniecība jau notiek.
visi es varu būt mierīgs, es varu izstāstīt un neviens nenāk mani par to nesit negāna un nezinu, nevar kaut ko projām, nekaunina un vēl pārējais vienkārši. Un viņš savukārt padalās ar savām lietām, kas viņu nomok līdzīgi. Jā. Un viss notiek šis te brīnums, jā, jo redzi, es pēc sevis spiežot, es jau meklēju, visu dzīves meklēju šo te kontaktu. Man liekas, ka cilvēks jau visu laiku meklē to kontaktu, jā, viņš to mieru ostu, to mieru kontaktu, piederību. Jā. Mēs esam kāpēc, bara dzīvnieks, mēs no tā nevaram jā, aiziet. Kāpēc pieņemsim bailes, kāpēc, nu, pieņemsim, manas vienas no lielākām bailēm ir, nu, ka mani nepieņems, ka mani atraidīs, ka mani nosodīs, jā, ka mani izgrūdīs, ka mani izspļaus vai, nu, vispārējais, jā. Tās ir tās bailes, nu, no tā, ka nenotiks šis kontakts. Un tad tajā brīdī, kad es varu dalīties ar visām šīm savām lietām, ar kādu, kuram ir tieši tāpat, ja, un šajā brīdī notiek šis connections. Un šis connections vienkārši dara brīnums. Un no viena šāda te connectiona man veidojas jauns, un tad es jau šobrīd varu ar tevi sēdēt un runāt atklāti, es runāju atklāti par savām vājībām, sauksim viņus par vājībām, ja? Es nedomāju, ka tās ir vājības, bet nu, tas, kas man iznāca pirmais sārana uz vājībām, ja? Teiksim tā, kas liekas tā kā, nu... Tas, ko cilvēki sauktu par vājībām. Jā. Un es varu ar tevi par to dalīties. Ja? Tātad no šī te viena kontakta punkta man jau izveidojies tāda jau mieru osta un tāda drošība, ka es varu šeit ar tevi par to runāt. Un es pat, nu, es negaidu, es negaidu nekādu tur reakciju no tevis. Es apakšā esmu gatavs jebkādai reakcijai, jo pie sevis iekšā es sevi, nu, pieņēmis, ja, šodien. Protams, tā pieņemšana arī, viņa no dienas dienā mainās. Nu, tas nav buru klišis, buru tablete vai slēdzis, kurā es ieslēdzu un viss tagad aiziet, tagad viss tā, tas ir tas šīs dzīves brīnums, ja. Nu, lūk, un tad šī te dalīšanās ir tas, pieņemsim, man ir brālis, viņam ir 16 gadi, pusauģa posmas, diezgan tāds, nu, pirms tam es runāju par šiem lietiskajiem pierādījumiem, jā, ka man atvesošanās palīdz, jā, es beidzot ar brāli, baru nodibināt attiecības. Jā, ja pirms tam tas nebija iespējams. Vai nu es biju tagad, viņš nedzīvo, Latvijā, un es viņu satieku salīdzinoši reti, un tad, nu, tās retās reizes, kad es viņu satieku, tad, nu, es tagad, nu, mācīšu viņam, kā jādzīvo. Saprot, pats nesaprastams līdz galam, jā, sitoties, buroties kaut kā, jā, bet, nu, es tad mācīšu. Un man pie manas atnāca tā apziņa, ka es, nu, ka tādas nestrādās. Nu, būs uzreiz bloks un, nu, neveidosies nekādas attiecības. Un tad tagad, kad es ar viņu dalos par savām bailēm, par savām šaubām, par savām kļūdām, ja, par savām neveiksmēm, kad es ar viņu esmu tāds, nu, vienkārši atvērts, viņš arī sāk dalīties par savām lietām, ja. Un notiek brīnums, un veidojās šis kontakts, šī uzticēšanās, bet tiklīdz, kamēr es būšu lielais brālis, kurš zina, kā dzīvot, un tagad klausies tu manī, es tev pateikšu, kā dzīvot, jo man ir tik un tik gadi, un man ir tāda un tāda pieredze. Tā tas nestrādā, bet tad, kad es nolaižos no saviem augstumiem iedomātajiem, ja, es... Var būt līdzās un mums veidojās attiecības un ļoti iespējams mēs kaut kādā veidā viens otram palīdzam. Es gribu dzirdēt, kāds bija tavs ceļš šmucis savākšanā. Uh-huh. Jo, ja es nemaldos, tad 12 soļu programmā viena no Jā. Daļām ir uzņemties atbildību par to, kas ir sastrādāts Jā. Un arī savākt to visu tik, cik tas no tavas puses ir iespējams. Jā, jā. Ko tu, jo es vēl atceros no interviju Džilindžerī, tu teici, ka vēl pat pirms tu kļuvi par aktieri, tu jau biji, kā tu nosauci mazaru, un tad tur tas otrs vārds, jā. Jā, kas nezinu, tas ir fakar, tas otrs vārds. Uh-huh, uh-huh.
kas tev bija jāsavāc, kas tev bija jāizdara. Mm-hmm. Un vispār, kā tu sevi līdz tam novedi, lai to spētu izdarīt. Jo mm-hmm. es tagad vienkārši iedomājos, ja man būs jāsatīra viss, ko es esmu sastrādājis. Mm-hmm. Man vienkārši arī piedabūt sev uz to mm-hmm. nav viegli. Mm-hmm. Es to esmu darījusi, bet man liekas, ka vēl uzpeldēs lietas, kurām man būs grūti saņemties. Mm-hmm. Pirmais jau ir tas, ka man ir būtiski saprast, ka es to daru priekš sevis, pirmkārt. Un kā tu to vari saprast, ka tu to dari priekš sevis? Darot. Tad, kad es to daru, kad es satiekos ar cilvēku un runāju par kaut kādām lietām, kas ir bijušas, pēc tam es pēc vienas reizes sapratu, ka tas, ka es to daru, nu, jo, bet tā ir ļoti smalka lieta. Ja? Es nevaru iet, un tagad uzgrūst atbildību uz cita cilvēka par savu atkarību. Hei, klausies, un iespējams, ka viņš par mani ir aizmirsis. Iespējams, ka viņš jau sen par mani vairs nedomā. Ja? Tur ir ļoti būtiska lieta, ka es ejot tagad atmaksājot un tagad lielo karogu, ka es tagad dzīvoju savādāk. Un tagad es esmu labojies, ka es nenodaru pāri tam cilvēkam. Ja? Jo tas arī ir egoistiski, ka es tagad... Nu, tagad es tagad esmu labiņais, jā, es jums tagad, tūlīt parādīšu, cik es labiņš. Tas viss ir process. Jā. Es nezinu, kas notiks rītdien jā, ar manu dzīvi. Es nezinu. Jā. Nu, man, nu, tas ir tikai šodien. Jā. Es ceru, ka viss būs kārtībā. Jā. Bet es nezinu, kas atnāks rītdien nu, un ko es darīšu rītdien. Jā. Bet runājot par to, jā, par to atlīdzināšanu, atdarīšanu, jā, tas ir pirmkārt ir jāsaprot, vai es to cilvēku nesāpinu. Nu, vai es to nedaru kaut kādu egoistisku nolūku, vienkārši tā teikt, savā veidā uzdzīvojot uz cita cilvēka nu, bēdām, skumjām, ja tagad, nu, hei, es tagad redzēju, es tagad mainos un tādā veidā. Tas ir pirmais, kas ir nu, jāsaprot. Ja? Un, protams, ka tur ir jālūdz pēc drosmes arī dzen. Velkas pa lietu, ja nav iespējams atlīdzināt, jā, burtiski vai nebūtiski. Tas nepietiek ar to, ka tu tikai atvainojies, tev ir arī jāprasa, kā tu vari atlīdzināt to, Nē, nu, ja tu es nodarīsi. Cilvēkam parādā naudu, uh-huh. es šaubos viņam pietiks ar to, ka es viņam atvainojos par to, ka es aizņēmies naudu. jā, nu. Tālāk jautājums pieņemsim par izturēšanos pret, nu, pieņemsim pret sievietēm. Ja, es savā dzīves laikā es esmu slikti izturējies pret sievietēm. Es to nevaru atlīdzināt, tā vienkārši ņemt un tagad, tā, nezinu, nu, uzdāvinot puķis, ja, un tagad nu, viss būs kārtībā. Tad jautājums ir, kā es šodien attiecos pret sievietēm. Ja es spēju par to piedomāt, ja es, tad tā jau ir kaut kāda atlīdzināšana. Un jau startā pirmais jau ir atlīdzināšana tas, ka es nelietoju. Ja. Šodien. Jo tas varbūt skan banāli, bet tā ir patiesība, ka tad, kad atkarīgais beidz lietot, šī pasaule kļūst par šo te vienu iedaļu labāk. Jo tajā brīdī, kad atkarīgais lietot, tas rādījus, ja, tā kvadratūra ap viņu, ir grausts. Ja. Viņš pats un viss, kas apkārt ģimene cilvēki, kas pārējais ir apkārt, notiek, tas ir nu, grausts. Bet tajā brīdī, kad atkarīgais pārstāja lietot, un mēģina kaut kādā veidā atvesaļoties ar kaut kādiem dažādiem paņēmieniem, ja? Jo nevienmēr tas, ka viņš ir pārstājis dzert vai lietot, ir nu, tā kā, teiksim, visu nelaimju, kā saka, atrisināšana, jo, kā jau es pirmī minēju, ja, tad, nu, tad tās vīles ir tikai nu, aizberga redzamā daļa. Apakšā ir lērums sajūtas, ar kurām nav iespējami, ir grūti tik galā. Nu, lūk. Nu jā, nu kaut kā tā. Vari man aprakstīt situāciju, kur tev bija ārkārtīgi grūti aiziet atvainoties? Man pat ir viena situācija, kad es gājis divreiz. Pastāst, lūdzu. Divreiz. Es gribu ieraudzīt to ainu. Viens no piemēriem mēs ar Regnāru Vaivaru taisījām izrādi, kuru paņēma Zelta maska plus. Tajā laikā, tas bija pirms vairākiem gadiem, un mums bija jābrauc uz Maskavu viņu spēlēt. Un Regnāram bija doma, ka varētu, nu, man tur bija diezgan daudz darāmais, ka varētu to izdarīt Krievu valodā.
tajā brīdī tas politiski bija nu, iespējams, ja, teiksim tā. Un likās ok, un viss tas bija izdarīts, un, bet nu, es uz mani liku cerības, un es to vienkārši neizdarīju. Es teicu, jā, bet nu, es dzersties, un es vienkārši to neizdarīju. Tad vēl es kavēju kursa darbus, kursa darbā, un tur pat nu, aizgāja līdz tam, kad kursam vajadzēja balsot par to, vai atstāt mani kursā, vai uz to kursa darbu, vai neatstāt. Jā. Tie visi ir pārdarījumi, un es gāju pie Regnāra un par to visu nu, atvainojos. Un es to izdarīju vienreiz. Un es atceros, ka es gāju vēlreiz, jo man likās, ka es to biju izdarījis vienreiz. Un tad es pēc kaut kāda laika, man likās, es tā kā vēlreiz eju tam cauri, ko es, kam es, kas ir darījis. Un domāju, nē, man nu, jāaiziet, un es atnāku pie viņu, un es viņam to stāstu, un viņš saka, kas par bet jau man vienreiz jau par to atvienojies. Un tādā ziņā. Tas ir viens no piemēriem. Nu, un tad, jā. Ko tev prasīja tas princips, kas ir saistīts ar lūkšanu? Jo, cik es esmu dzirdējis no saviem draugiem un paziņām tajā brīdī, kad cilvēkam ir jāsaprot, ejot šo ceļu, ka es pats to problēmu nevaru atrisināt, un vienkārši tā pazemība kaut kā lielāka, kaut kā varenāka, jeb, nezinu, varošāka priekšā. Tad kādas tev bija attiecības ar to? Vispār vai tu vari izstāstīt to principu un izstāstīt, kas ar tevi notika? Nu, pazemība, vārds pazemība man pirms kaut kāda laika mani izsauca šermuļus. Es tevi sapratu. Man likās, ka tas ir tā kā tāda rāpošana uz četrām kājām. Ar, tā kā laizīt kādam pazūlas. Jā. Bet ar laiku man šis vārds pat ir kļuvis simpātisks, un es saprotu šī vārda nu, nozīmi. Bet redzi, kā ir, jā, manā dzīvē alkohols, dažādas vielas, viņas ir stiprākas par mani. Inflācija ir stiprāka par mani. Kari ir stiprāk par mani. Likumdošana ir stiprāk par mani. Nu, ja nu vienīgi es neizdomāju iet pats politikā un kaut ko mēģināt izmainīt, kas varētu būt ļoti garš un mokošs process, pieļauju. Bet, jā, ir lērums lietas, kas ir jau pamatā stiprāks par mani. Elektrība. Mēs tagad sarunājamies. Pirms tevis te sēdēja Vjačeslavs Kašķējevs un stāstīja par elektrību. Jā, elektrība, tas ir kaut kas, ko es nesaprotu, kā tas vispār notiek, bet tas notiek. Internets tas notiek. Mašīnas atveru automašīnas kapotā vāku, es nesaprotu, kā tas notiek. Kaut ko es tagad apmēram zinu, jā, bet nu, es nu, nevarētu salabot automašīnu. Ir lērums lietu, kuras ir stiprāks par mani. Agrāk es sevi mānīju, ka tā nav. Nu, un es dzīvoju šajos te buntā, šajā rebelā. Es un nesen man bija, piemērs, es braucu pa Rīgu un vienkārši gandējos par to, kādi ir ceļi. Un tajā brīdī es automātiski zinu, kā iztērēt līdzekļus labāk, kā labot viņus labāk, lai arī es to nezinu, bet es, nu, bet man tu zini, ir, bet tu es nezinu, zinu, bet man, tu ir, zini, man ir dusmas un man kādus tu dusmas, bet es nezinu to, ka man ir iespējas tā kā ziņot par tām bedrēm, ka man ir iespējas, nu, kaut arī iet lūdzu, ej iekšā politikā un cīnies par tiem ceļiem. Ja? Viena liela kļūda man personīgi bija arī tas, ka es dzīvoju tā, ka es esmu pelnījis. Nu, ar tādu formu, es esmu pelnījis, lai man būtu tas, es esmu pelnījis, lai man ka būtu... Ka man pienākās. Man pienākās tādu un tādu algu, man pienākās tādu māju, man pienākās tādu attieksmi. Lai jūs pret mani labi izturaties. Man pienākās, man pienākās. Un tajā brīdī, kad es piefiksēju to, ka man atkal ir ieslēdzies šis te man pienākās schēma, ja, nu, tur ir nu, ceļš uz frustrāciju. Ja. Tas ir nebeidzams. Vienkārši ego brauciens. Bet vēl atgriezties pie bedrēm. Tajā brīdī, kad es runāju par šīm bedrēm, es nesen draudzini runāju par šīm bedrēm, un viņš saka, bet Kaspar, tu nu, savu istabu esi sakārtojis?
Nu, viņi man neteica to, tur uzbrukošā pārmetušā tonī. Man ir tiešām ļoti, ļoti paveicies ar man draudzinu. Un, nu, bet viņi tā kā, nu, bet, nu, nē, jau kādu laiciņu es neesmu tam pieslēdzies, jo man ir daudz darbs, es nevaru lādus laiku. Ja sarot. Un, mīļa viņi divi. Nu jā, un tajā brīdī, kad es domāju, ka kāds cits, ka es zinu, ka kādam citam kā ir jādzīvo vai kā ir jārīkojās attiecīgās situācijās, ja, es pats savu dzīvi, nu, nespēju izkontrolēt, nu, es, nu, bet es iedomājies, ka es zinu, kā ir jādara. Un vēl jau vairāk es iedomājos, ka man ir visas atļaujas viņam to pateikt, lai arī man tas nav prasīts. Jā, nu tās, tas arī. Bet par to... augstāko par varu. To, par ticību. Par augstāko ticību. Varu, jā. Jā, par, par jo tas, augstākā varu. Tas 12 soļu programma, vienkārši lai ir skaidrība, tā nav konkrēta reliģiska organizācija. Tas, ko viņi prasa, ir, ka cilvēks vienkārši atzīst vienalga, kas tas ir augstāks tev. Nē, viņa neko neprasa. Tur tā lieta, tas tur neko neprasa, tur nav pienākumu, tur nav, tur nav vadītāji, tur tas ir... Un tā ir viena no visveiksmīgāk darbojošamies tādiem atbalsta, nezinu pat kā viņu struktūrām, jā, struktūrām tā, kaut kas fenomenāls, kas tiek ļoti pētīts un meklēts panākums, kas tur jā, tas ir viens no pasaules brīnumiem. Es tā domāju. Tā tad par augstāko varu. Augstāko spēku. Redziet, jā, tieši par piemēram, tu man pajautātu, vai es ticu Dievam, tad man tev būtu jājautā, ko tu ar to domā, ja? Jo uz to jautājumu nav, nu, es pat nezinu, vai ir korekti vispār atbildēt tādā ziņā, jo tad jautājums ir tā kā, ko tas cilvēks domā ar to. Jā, tas, ko es gribu saprast, to tavu procesu, un ko tas tev deva galvenais? Man, kas redzi? Mainījās tajā tavā 12 soļu procesa laikā, tad, kad tev bija jānonāk saskarsmē ar sapratni par augstāko spēku? Jā, tātad, jā, es pirmī pieminēju lērums lietu, kuras ir... Karš no tevis nav atkarīgs, kuras ir pa mani, stiprāks. Jā, jā. Un man ir būtiski ielikt kaut ko mīlošu tā vietā. Jā. Es arī, nu, es neesmu reliģisks, jā, bet es esmu izveidojis savu izpratni par augstāko spēku, jā. Var saukt to, kā viens sirds ienāk prātā, jā, nezinu, kosmos, Allahs, Dievs, jā, whatever, jā. Bet man ir būtiski, lai viņš ir mīlošs, gādīgs un piedodošs. Nu, nav Dievs, kurš soda, nu, tās nav attiecības. Tās ir bailes. Tās ir bailes, tās nav attiecības. Man jau pietiek to, ka es pats sevi akurāt katru dienu ir kaut kāds moments, kad es sevi sodu. Vai no galvā nosodu, vai ar kaut kādu darbību es sevi nosodu. Nu, uztais sevi sodu, jā. Mans ego, jā, viņš... kad viņš tiek pie ruļiem, jā, tad es konsekventi visu laiku nonāk pie tā, ka es sevi kaut kā sodu. Jā. Nu, lūk, tik arī vienkārši viņš ir mīlošs. Man ir izveidojusies, man bija bērnībā, kad es skraidīju viens pats pa laukiem, man bija sajūta, ka kāds kaut kas mani sargā. Es ar kādu kaut ko šo te netveramo sarunājos. Ja? Man bija šī te mīlestības sajūta. Manī bija mīlestība pret visu. Nu, es brīnījos, priecājos par visu cilvēkiem, dabu, notikumiem. Man nebija ļauns, neļauns. Nu, tā kā bija notikumi, kas bija nepatīkami, bet viņa bija vienkārši dzīves notikumi. Manī bija kaut kāda izpratne. Ja? Manī bija šis miers. Un tagad atvesinošanas laikā es atceros to. Un man bija būtiski šo sajūtu rekonstruēt. Un man ir izveidojusies šī atkal ticība dzīvei.
Man, nu, es ticu, jo pirms tam man, nu, man nebija ticības, ja? Man, es neticēju, man līdz ar to man nebija kam ticēt, ja? Vai arī es ticēju slikt, nu, kaut kam negatīvam, vai es ticēju tam, nu, man bija aizvainojums, nenormāls aizvainojums uz to, ka kāpēc ar mani tas viss notiek? Kāpēc man tas viss ir jāpiedzīvo? Kāpēc es esmu piedzimis šeit un ne kaut kādā Beverly Hillsā? Jā, vai kaut kādā tur salā, kur ir visu laiku silts, jā, vai tā, jā. Šī, nu, tā kā nenormāla nepieņemšana, jā, un šis te aizvainojums uz to, kāpēc, jā, un līdz ar to, nu, neticība, es neticu. Es atceros kādā vienā drausmīgā posmā, bet tādā stāvoklī es biju, kad sākās tas Covid, un tad bija entās tās konspirāciju teorijas un dažādi tur visādas versijas par ko, un tad es tā kā sāku vienu otru skatīties, vienu otru, vēl, un tad es vienā brīdī sapratu, ka es atrodos tik neizturamā stāvoklī, totālā neticības stāvoklī, totālā neticībā, un tas stāvoklis ir, tā ir elle. Es vairs nespēju ticēt nekam. Tā kā viss ir apgāsts, tā kā viss notiek tikai slikti, lai sliktāk. Un tā ir, nu, tās ir briesmas. Nu, lūk, bet tā atvesļošanās laikā man ir izveidojusies šī te ticība un man tam palīdz noticēt līdzīgi cilvēki, kuri arī atvesuļojās, un es redzu, ka viņi ir laimīgi, es redzu, ka viņi staro, es redzu, ka viņi dara labas lietas. Jā. Man bija tāds, kaut kādi, tāds mēģinājums atvesuļošanās sākumā. Es tā kā mēģināju tā kā izpatikt Dievam un darīt visādas labas darbiņas, un tad redzi, kā es izdarīju, un es tagad par šito gribu kaut ko sev... Dīlotājs forš tāds. Bet es tagad gribu iedod man daba kosmos, kas tu lielais iedod man redzēt, cik es biju labs šodien. Es esmu pelnījis kaut ko labu iedod. Man ar tādu sajūtu ir bijusi par sevi. Jā, bet tāds, diemžēl, tāds nestrādā. Lūk, nu jā, un kaut kā tā, bet tas arī nav tāds klīkšķis, tas arī, nu tas... Attīstās pamazām. Tas ir jādarbina. Paša ir jāpiedalās tajā, lai tas būtu. Tajā ir jāpiedalās. Mm-hmm. Tajā ir jāpiedalās. Un pat tajā lūkšanā, tas pat nav tik daudz par nu, to, ka tur ir kaut kas augšā, kas tā kā tur šurum burum čik un izdara kaut ko labu, bet tajā brīdī, kad notiek lūkšanās, kaut kas, nu, manī notiek kaut kāds... Kaut kāda pazemība veidojās, kaut kāda atlaišana no kontroles, kaut kāda atbrīvošanās no šī vēl, kas ir kāpēc bailes, tāpēc, ka es visu laiku gribu kontrolēt to, kas manā dzīvē notiek, vai šī intervija būs tik laba, un ko par mani padomās pēc tam cilvēki. Es atceros, vēl tagad sēžu ar tevi runāju, un man teica viens žurnālists, tu tagad neju un nestāsti vienam, ka tu esi atkarīgais, jo tas tevi iespildīsies kā štamps, un visi par tevi tāpēc tam domās. Un es tagad paralēli arī ar tevi runājot, man tā balsa skan šeit, kad es tā kā saku, nu, es atkarīgais, un tad es tā kā dzirdu viņas balsi, tā kā, bet tu tikai pa daudz nestāsti nevienam. Un tās ir arī bailes, tā kā, ko tad pēc tam par mani padomās? Vai man tur dos lomas, jo tagad kā, nu, es taču esmu tas tur, šitas te, kaut kāds tur nerihtīgs, neīsts cilvēks, vai ne, saprot, un tās ir bailes, jā. Mhm. Es vienu no labākajiem salīdzinājumiem ar atkarību, ko esmu dzirdējusi, man šķiet, ka Hubermans to pieminēja, profesors Hubermans, par to, ka atkarība ir sava veida tā kā grāvis, un tava dzīve ir ceļš, bet tam ceļam grāvis visu laiku ir blakus. Uh-huh. Un ar to ir vienkārši jārēķinās, uh-huh. bet tas nav iemesls, kāpēc nedzīvot. Nu, ja tur uh-huh. ir grāvis, kurā es varu iegāsties un arī dabūt galu, uh-huh. Tas jau nenozīmē. Es pat esmu fiziski pamodies grāvī. Es zinu, ko tas, es zinu, ka es, ja pirms tam tā kā runāju, nu tā kā tu nonāksi Rendstelēs, man teica, un tev būs tavs liktenis grāvi, un es pamodos vienreiz grāvī.
Un tas, jā, tas ir, tā ir, tā ir, tas es tā kā piedzīvoju to un es varu visiem pateikt, ka tā tas arī notiek. Un tas, tā ideja, ko viņš par to grāvi teica, ir, ka atkarīgajam, un piemēram, es esmu salduma atkarīgā. Kā tu esi labāk ticis ar alkoholismu galā nekā es ar saviem saldumiem. Man ir periodi, kad ir ļoti labi, un tad ir, nu, tu kā cukuriņš man es noteikti tagad antivarots visīstākais man būtu bīstami. Tad tā ir dzīve, kur ir vienkārši jārēķinās, ka tas grāvis ir blakus, un kas man interesē tavā ziņā? Tu esi aktieris, tev ir tā spozme apkārt, tev ir pieņemšanas, banketi, viesības, svinības, viss kaut kas, tev ir apkārt cilvēki, kuri nav ārstējušies, kuriem vajadzētu ārstēties, tev ir apkārt cilvēki, kuri nav ārstējušies un kuriem nav problēmas ar alkoholu vai ar apreibinošām vielām. Līdz ar to, tu visu laiku esi saskarē, kur tas kārdinājums tam grāvim, lai tas grāvis vilktu tā kā uz savu pusi, ir ļoti liels. Piemēram, es dzīvoju Šveicē, es dzīvoju nelielā ciematiņā, man tur no, es varu dzīvot bez saldumiem ļoti labi. Es atbraucu uz Rīgu, pirmā konditore un vecrīgas mani paņem savā varā. Es nesaprotu, bet kāpēc tas ir... Tāpēc, ka man ir smaržas, tas bet ir... Bet vai tad tur Šveicē nav tās veikali? Nav, nē, tās nav ne tik garšīgas konditorejas, nekas es tur kūks varu neēst šausmīgi ilgi, tas viss ir okay. Tad tas, ko es mēģinu pateikt, ir... Ja? Es Latvijā nevaru noturēties no salduma atkarības. Jā. Tu šajā vidē, kur ir alkohols, kur ir apreibinošās vielas, esi, kā tu to dabū gatavu? Tad ir jautājums. Kā tu šajā vidē esot spēj? Jā, nu, nav pat vajadzīgi tie banketi. Man atliek iet Narvesenā, benzīntankā, veikalā, nu, ejot garām kafēnīcai, vai kur tas, viņš ir šeit visu laiku, viņš ir šeit tā kā, nu, te pat blakus, jā. Bet es saprotu, ko tu domā par to iemācīšanos dzīvot, teiksim, tā skaidrā, jā. Sākumā es sevi diezgan daudz izolēju, un tā izolēšanās... Kā tu neiesi Narvesenā, kā tu neiebrauks benzīntankā? Tas, ka benzīntankā tirgo alkoholu, tas es vienkārši nesaprotu. Redzi, tas vēl ir jautājums ir par tām rezervēm, ko es esmu, vai man ir kaut kādas rezervītes. Pastāst lūdzu. Vai man ir kaut kādas rezervītes atstātas, kad es pie kaut kādiem apstākļiem kaut kur, kaut kad, kaut kā ielietošu. Ja man ir šādas te rezervītes atstātas, tas nozīmē to, ka es līdz galam neesmu pieņēmis to, ka es, nu, ka es, nu, esmu atkarīgies. Ja? Es gribu zināt, jā. Kā tu neatstāji rezerves. Pastāst lūdzu. Nē, tas ir atkal tas ir ikdienas darbs, tās rezervītes var uzpeldēt, ja? Tās rezervītes var uzpeldēt kaut kādā brīdī, ja? Tas nav tā, bet tas ir jautājums, tas ir par sevis pieņemšanu, tas ir sevis pieņemšanas jautājums. Un ir lērums lietu, kas man ir jāizdara, lai es varētu sākt sevi pieņemt tāds, kāds esmu. Un tajā brīdī, kad es sevi pieņemu tāds, kāds esmu ar visiem saviem mīnusiem, plusiem, jo skaidrs, ka nu, es nekad nebūšu tikai plusā. Nu, es arī tagad, esot skaidrā, nu, es viens puses, es arī es runāju un es tā domāju no malas, Bāc, es runāju tā kā tāds, zini, šitas pravietis, supervaronas, guru vai es nezinu kas, un te brīži, nu, tā kā paliek, tā kā, nu, es taču tā patās, es iekāpjot mašīnā, es negalvoju, ka es tūlīt pēc diviem krustojumiem braukšu un dusmošos uz kādu, ja? Bet jautājums ir, kā es vai es pieņemu to, ka man ir šis te, sauksim to, defekts, ja? Vai es pieņemu to, vai es spēju sevi mīlēt tādu, vai nespēju. Ja es spēju pieņemt sevi ar šo defektu un atrast ceļu, kā šo defektu izmainīt par efektu, jo tad tajā brīdī, kad ja man neapmierinātu tie augļi, kas man tagad ir skaidrībā, tie skaidrības augļi, es iespējams man nebūtu, labi, skaidrā, ko, kāda jēga. Nu, tā kā, skaidrā. Bet man ļoti apmierina šie tie auļi, kas ir manā dzīvē. Ja? Un es nerunāju par kaut kādām finansēm vai karjeras izaugsmēm. Tas viss arī ļoti fantastiski, bet par attiecībām ar cilvēkiem. Ja? Tas, kā man ir, kādas man tagad ir attiecības ar maniem ģimenes locekļiem.
kādas man tagad ir izveidojušās attiecības, romantiskās attiecības, jā, ar manu draudzeni, ka man vispār tādas ir izveidojušās un kādas viņas ir izveidojušās. Jo tad, kad es, cik es esmu aktīvs, disfunkcionāli aktīvs, jā, tādas būs man attiecības. Agrāk man vajadzēja, nu, disfunkciju, man es biju pats disfunkciju, man bija nepieciešama šī disfunkcija, un bez disfunkcijas es nespēju dzīvot, un tā disfunkcija mani arī, teiksim tā, kā lai saka, fiziski varēja mani arī uzbudināt. Man bija grūtības dzīvot labos apstākļos. Es biju pieradis pa to bērna kalniņu mazo augšālējā. Es biju pieradis sadēsīt sūdzes līdz no viņam ārā, Man nebija nu, tā kā nojausma, kā tas ir dzīvot labos apstākļos. Nu kaut, nu normālos, nu kaut cik normālos veselīgos apstākļos, ja? Es biju pieredis visu, nu tā kā tā bija mana realitāte un es, nu man, es ne, nu es man bija grūti, ja arī kaut kas labs parādījās manā dzīvē, es viņu spļāvu ārā, nu teiksim, kādu brīdi viņš bija un tad es sapratu, ka kaut kā tas kļūst tik intīm un kaut kur man jāsāk skatīties sevi iekšā un tas vairs nav izturams, jo es nespēju ieskatīties tajā tumsā, kas man ir iekšā. Nu, tā kā tajā blankā, tajā melnumā es nespēju ieskatīties, tāpēc man liekas tik fantastiski, ka mums ir nu, tādi laikapstākļi Latvijā, ka mums ir šīs te tumšās novembri, tumšie decembri, janvāri, ja, ka daba mums pat palīdz ieskatīties tajā tumsā iekšā. Viņa iedod mums šo iespēju, ja, nokļūt šajā tumsā, jo tumsa jau, nu, tumsa, nu, tas nav nekas slikts, ja, nu, tas ir, tā ir vienkārši telpa, kurā es nezinu, kas notiks tālāk, un tā neziņa, ja, jo ieskatīties tajā neziņā, un, nu, pieņem to, ka es nezinu, ir normāli, ka es nezinu, jo tagad mūsdienās visu laiku man ir jāzina. Nē, ne mūsdienās, tas arī ir, man liekas, ka... Piedod, Kaspar, es gribu aizvest atpakaļ pie tās disfunkcijas, ko tu teici, jo mums bija saruna ar psihoterapeitu Artūru Miksonu, kur mēs tieši veselu sarunu veltījām disfunkcionālām attiecībām, jā. Kas cilvēkam ir pieņemamas, jo tas cilvēks tā ir uzaudzis gluži vienkārši, un ka mēs sevi tur ievedam, bet tā ir sava veida atkarība būt, kur ir drāma, kur ir jā. Kaut kādas grūtības. Kā tu jā. Spēji no turienes līst ārā? Tas ir sasodīt grūti. Jo vairāk drāma manā dzīvē, jo tuvāk es esmu lietošanai. Ja es izvēlos apstākļus, kuri man, teiksim tādi, nu, varbūt vēlreiz pievokot klātai tēmai par banketiem, ja. Šodien es varu iet uz banketiem, man neraust tas, ka tur es prakšķi kaut kas aiz ūsā. Man tiešām tā nav un ar laiku izveidojās šī te, nu, man vairs netrigerē, man tie trigeri paliek, es vien mazāk un mazāk, ja. Es nezinu, kā būs rīt. Rīt varbūt visādi. Tas ir izaicinājums katru dienu vai ne visu dienu? Nu, tas, nē, tas nav tāds izaicinājums, ka tā kā, nu, tik dienu sāk. Risks ir tādā ziņā. Nē, tas ir risks tādā ziņā, ka es zinu, ka es tāds es esmu. Un es esmu pieņēmis, ka tāds es būšu. Man nav tā, ka es nedzīvoju ar domu, ka vienu dienu es garīgi tik ļoti izaugšu, ka es spēšu, teiksim, nezinu, ielietot. Vai ne? Man pat, es esmu pieņēmis to, ka tāds būšu, tāds es, un man ir lielisks šīs te mans defekts, ja? Man ir lieliski iespēja, nu, man ir jāķerās klāt, man ir jāveic sevis inventarizācija, ja? Man ir jādarbojas kaut kāda terapija, ja? man ir visu laiku jāstrādā ar sevi, un man ir, nu, bet, ja man nebūtu, šāda te atkarība, es ļoti daudziem jautājumiem nemaz neredzētu to, bet pateicoties tam, man ir iespējas, nu, paskatīties uz lietām, nu, daudz savādāk un iedziļināties sevī, ja, tā kā, jā, bet, jā, vēlreiz runājot par disfunkcionālām attiecībām, jā, tad, kā es no tā, nu, jā, nu, tas, ka vienkārši, ja es izvēlos būt attiecībās, kur ir līdzatkarīgais vai kur cilvēks, otrs cilvēks nespēja līdz galam sevi pieņemt, tikt ar sevi galā, tādā veidā projicējot uz citas savas nepilnības vai ja es esmu attiecībās, kur man otram ir kaut kas jāpierāda, jāparāda.
ka tu mīli, vai ka tu cieni, vai ka tas cilvēks ir pats īpašākais, vai ka tu vari tam cilvēkam palīdzēt, izglābt viņu, vai arī, pasargāt. Vai arī man ir jāparāda, ka es esmu īsts vīrietis, vai man ir jābaidās no tā, vai mana draudzene nepadomās, ka es esmu nerihtīgs vīrietis. Ja? Ja es esmu tāda, ja es atrodos tādā situācijā, es zinu, man no viņas ir jātiek ārā. Tas nenozīmē, ka man jāiet prom no attiecībām, tas nozīmē, ka man ir jāatrisina šis jautājums, kāpēc es sevi nevaru pieņemt, nu, tāds, kāds es esmu. Man ir palēmējies. Es ar savu draudzeni varu runāt par savām bailēm, par savu kaut kādu brīžiem, tā kā par savām šaubām vai par savām neveiksmēm, par savām kļūdām. Es varu ar viņu par to runāt. Un mēs jau attiecības sākumā jau runājam par to, nu, ko viņa domā, kas ir vīrietis, kas ir sieviete, ko viņa gaida no vīrieša, vai viņa kaut ko gaida no vīrieša, ko es gaidu no sievietes, ko mēs vispār par to domājam. Jā? Tā kā jāsaprot spēles noteikumu, kas un kā un ko. Un es tiešām nu, šobrīd man nav baila atklāties manai draudzenei. Man nav jānāk mājās un jāspēlē kaut kāda poza vai loma vai pašam sev pie spoguļo, vai klāties, esmu īsts vīrietis. Es tagad, nu, labi, es tagad ironizēju jokojos, ja, bet nu, tas nav smieklīgi, jo es zinu, kā tas ir, kad es... Bet tur tā lieta, ka es arī lietošanas laikā, nu, kas es biju pa vīrieti? Nu, ne es varēju nest kaut kādu atbildību par kaut ko, ne es varēju iedvest otrā cilvēkā mieru, es pazudu, jā, uz mani nevarēju paļauties, tur tas tiesa, nu, tādā ziņā, jā. Bet, jā, šodien es varu ar savu draudzeni runāt par to, par savām, nu, par savām kaut kādām, kas man šķiet nepilnības vai vēl kaut kas, un man nav jābaidās, ka man nosodīs. Tā ir tā atslēga. Ja es varu dalīties ar kādu, kuru es mīlu, un viņš mani netiesās, man teiks, nē, Kaspar, Kaspar, tu nepareizi, tevi jādomā tā. Bet viņš man, cilvēks man uzklausa, jā, ok, es tev saprotu, vai es nezinu, vai cilvēks neko nepasaka, vēl kaut ko, vai vienkārši ir blaks un klāt. Jā, tā kā tas ir, tā ir ļoti liela dāvana, ko es šobrīd izdzīvoju. Tā ir ļoti liela dāvana, es tev piekrītu, tā ir ļoti vērtīga dāvana. Tu pieminēji sarunas laikā par... tām domām par sevi, kaut ko sliktu, tas ieradums, kaut ko sliktu padomāt par sevi, kaut ko sliktu pateikt sev. Tad, kad es lasīju grāmatu Outlive, tā ir grāmata, ko es tev pieminēju, tad, kad mēs sazvanījāmies, šis te ārsts, Pītera Tija, vienu no saviem atveseļošanās ceļiem, kā ļoti svarīgu sastāvdaļu, pieminēja, kā viņam bija jāmācās labāka attieksme pret sevi tieši tajā, ko viņš par sevi domā. Un viņa situācija bija ļoti nopietna, ar viņu strādāja trīs psihoterapeiti, un vienā brīdī viņam iedeva uzdevumu. Tad, kad notiek kaut kas, par ko viņš ar sevi ir neapmierināts, piemēram, viņa aizraušanās ir sacīkšu braukšana savam priekam. Tad, ja viņš nav apmierināts ar to, kā viņš vai nu simulatorā vai tiešām trasē ir braucis, viņš uz sevi ir dusmīgs, ka viņam kaut kas neizdodas, viņam ir jāierunā, ko viņš par sevi domā, un kā viņš ar sevi sarunājās, un tā audio ziņa jāizsūta. Un tad nāk tiem cilvēkiem. Un tad nākamais, ko viņam lika darīt, ir, ka viņš nevis aizsūta to, ko viņš ierunā sev riebīgu, bet viņam ir jāierunā, ko viņš grib sev pateikt, bet tā, ka viņš to saka savam ļoti svarīgam draugam, ko viņš mīl. Kad tas ir noticis ar to draugu, tam draugam tas nav izdevies, un viņš to zina, un ko viņš teiktu šim te draugam. Vai arī, piemēram, viņam patīk loku šaušana, jā, tad un viņam neizdodas tiešā vien, tā kā viņš vēlas, viņš ir sevi tur nereāli dusmīgs, vai arī par savu darbu dusmīgs, ka viņam neizdodas tur pacientiem palīdzēt, vai viņš ir kādu kļūdu pieļāvis, tad viņam ir jāierunā audio ziņa, ko viņš teiktu, ja tā neizdošanās, tas nesenāk būtu noticis ar viņa ļoti mīļu, svarīgu draugu. Un tādā veidā viņš teica, reizēm viņš vienkārši sūtīja baisi daudz tās ziņas dienas laikā, baisi garas tās ziņas, īpaši, kur viņš tur bija nikans uz sevi un tad laboja uz to, ko viņš teiktu draugam. Šeit, un pēc kaut kāda laika tā kvantitāte pārauga kvalitātē, ka viņš jau sāka mācīties tādu
sakarīgāku, saprotošāku attieksmi pret sevi pāriet prom no tā ļoti bīstamā nosodījuma. Viņam gadījumā tās nebija atkarības, viņa gadījumā tās bija baisākie dusmu izvirdumi, vienkārši nu, līdz bīstamam līmenim dusmu izvirdumi. Tātad, tā kā tu teici, drāma tevi noveda tuvāk pie riskas atsākt dzert, tā viņam šī te baisā attieksme pret sevi, sevis nosodīšana viņu pieveda tuvāk viņa vājībai, kas ir dusmu izvirdumi. Kas ir tas, ja gadījumā, kas tāds ir, ko tu dari citādāk tagad attieksmē pret sevi, tā kā tu teici, tu arī mēdz diezgan daudz sevi nosodīt, man ļoti pazīstama sajūta no manas pašas prakses. Nu, tad kas ir mainījies tavās attiecībās pašam ar sevi? Varbūt vēl nav. Man ir būtiski ar kādu dalīties tajā neprātā, kas man notiek galvā, tajās domās, ko es izdomāju par sevi vai par kādu citu. Man ir būtiski, kā tu pirmīt minēji, tam cilvēkam viņš arī, viņš kādam to izstāst. Man ir būtiski arī detaļās to izstāstīt kādam. Ja vajag vairākas reizes, ja vajag vairākiem cilvēkiem, man ir uzticības loks apkārt, kuriem es droši varu zvanīt un runāt par šīm lietām. Un tajā brīdī, kad es šīs te domas izstāstu, es savā veidā no viņām atbrīvojos. Un šīs te pingpongs reizēm ļoti iznāk tā, ka man tas otrs cilvēks iztulko. Kas patiesībā notiek? Jo viens ir tas, ko es iegājis tajā nogrieznī iekšā, un visas no viņa netiek ārā, bet es izstāstu otram, viens es atbrīvojos, un otrs man var izstāstīt vai nu savu pieredzi, vai arī kā viņš to redz no malas. Tas ir viens. Otrs, es rakstu. Man ir būtiski šo te visu rakstīt ārā. Dažreiz es rakstu tā, dažreiz es rakstu pēc noteiktiem jautājumiem vai kaut kādā tādā veidā, ja? Bet man ir būtiski vai nu to izstāstīt, vai nu to izrakstīt ārā. Bet vēl kas ir, ko tu pieminēji, kad šī te bildes patīšana uz priekšu, tagad pieņemsim, es nezinu, es vienā izrādē izgāzīšos, kas notiks tālāk, par mani uzrakstīs sliktu kritiku, nezinu, mani tur, nezinu, izmetīs no darba, tā kā aiztīt līdz galam, kas tad tik briesmīgs notiks, ja? Un reizēm tās bailes ir bailes baiļu pēc, ja? Man bija vienreiz interesanti arī tāda saruna ar otru cilvēku, par to es kaut ko es tur, es nevarēju laikam, man bija grūti tur vienai lomai tekstu iemācīties, jo viņš bija sarežģīts un tā pati loma, un viss tā kā, bieži vien arī pat grūtības ir iemācīties kaut kādu tekstu vai tā kā, nezinu, kaut kādu projektu vai darbs, tāpēc, ka kaut ko es līdz galam nepieņemu vai no kaut kā man ir baila, un man vienkārši tā ir vienkārši dabiska pretrē, tā kā, kaut kas mani stopē. Bet okay. Un es par to runāju, es domāju, bāc, es nevaru sagatavoties, es nevaru ko tur, un tā kā man prasa, kas būs, viņi padomās, ka es esmu slikts aktieris. Un tad man tas cilvēks saka, no kurienes tu esi iedomājies, ka tev jābūt aktierim ir? Un tajā brīdī viņš man to tā pateica vienkārši, un es tā, bāc, jā, no kurienes es esmu iedomājies, ka man jābūt aktierim? Saproti? Es esmu, es pirms tam teicu, ja, kad es to dziņu es neesmu izvēlējies, tā dziņa mani ir, ja, bet es taču varu darīt daudz ko citu, ja, bet es esmu izdomājis, ka man ir jābūt, bet vēl kas paliet, ka man ir jābūt labām aktierim, ka es nevaru būt vienkārši aktieris, ka man jābūt labām aktierim, labākajiem, super, super elegantus, muj, grande, tā kā ambesten, ja. Tas arī vēl, kāpēc man gribas būt tā kā labākajam, kāpēc es nevaru vienkārši būt. Un tajā brīdī, kad man gribas būt labākajam, un tur sāks problēmas. Tā kā, var grozīt kā grib, bet tas taču ir labi būt labākajam. Kādam jā, kādam nē. Es zinu, ka man noteikti tas traucē. Es varu, ja es koncentrējos tā kā labi izdarīt darbu, tas nozīmē labi izdarīt mājas darbu, tas nozīmē veltīt tam laiku, tas nozīmē tam iedziļināties. Ja es šitos te visus izdaru mājas darbus, tas nozīmē tā kā labi. Tālāk, kā to citi redzēs, ir vēl partneri, ir vēl režisors, ir vēl skatītāji, ir vēl kritiķi. Ir tik daudz lietas, kas ir iesaistīts tajā visā. Ja? Tad, kad es
iedomājos, ka šī dzīve, ka es esmu tā kā režisors vai ka es esmu tā kā gan režisors, gan galvenais aktieris vienlaicīgi, tad tas, nu, tad sākas, nu, neiespējamība, ja? Nu, teiksim tā, jā. Tad, kad tu spēlēji Raiti Elpot zem ūdens filmā, tā loma viņa tev bija, nu, tā kā vienalga, ka, nu, tā kā ne, nu, tev ne, tevi viņa nekratīja nekādā veidā, ņemot vērā to, ka tev ir atkarības bijušas. Kādā ziņā tu domā? Vai man nu, tas ir, tu spēlē narkomānu, tur ir, ja tas tā kā pilnīgi tu vari norobežoties, tas ir darbs. Protams, ka tas mani kratīja, protams, ka tas mani kaut kādā veidā, nu, mani, nu, tā gluži norobežoties, tas tā, es nezinu, nu, tas nav, nu, tas pēc manas pieredzes katra loma mani kaut kādā veidā krata. Ja? Tur es katrā lomā ir kaut kāda, nu, kaut ko, ko es atradis man personīgu. Ja? Ja tas nav, tad, nu, tad ir grūti spēlēt. Katrā lomā, nu, man ir būtiski atrast kaut ko, kas man personīgi piesaista, pievēl klāt, un tādā veidā šis man kļūst personīgi. Nevelti vien, nu, stiprākajiem, labākajiem mākslas darbiem ir personīgi, kas ir personīgi. Nu, kas kaut kādā veidā nāk no mākslinieka paša pieredzes vai ja, kam ir tā pievienotā vērtība. Nu, bet es nebiju viens, es biju drošās, nu, rokās, es nebiju kaut kādā uz vientuļas salas, teiksim tā, ar šo te, ja, paša lietošanas brīži. Tur mēs izmantojām kakao un cukura sajaukumu un es, protams, mēģināju to izdarīt, respektīvi, nu, lai tas būtu ticami, ja, jo pašam man nebija tāda pieredze, bet, nu, es mēģināju to darīt, un man bija cilvēki, kas parādīja un tādā veidā. Un tad, veicot šos te mēģinājumus, nezinu, vai tas no tā cukura vai no kā, manī uz kaut kādu brīdi, nu, kaut kāds tā kā tāds rēmums, bet kaut kas tāds, nu, manī notika manā galvā, ja. Vai tas ir placebo, es nezinu, kas tas tāds ir, ja, bet nu kaut kas tā kā. Un tad es vienu dienu atceros, es braucu uz mājām gar veikalu un man tā doma, hei, es varētu nopirkt cukuru un kakao un normāli uzdzīvot, saprotiet? Tā mans atkarīgais, mans, viņš saka, davai, nobliežamies no kakao un cukuru, ja. bet jā, nu, tas ir tāds, bet es, piemēram, tagad es esot tīrs, ja, man pat ir tā, ka es, nu, no, es iedzeru ibumetīnu, un es no ibumetīna arī kaut kāds man notiek kaut kāds, es jūtu to kaut kādu, es ļoti, ļoti labi jūtu jebko, ko es uzņemu, ja, es to izjūtu, teiksim tā. Es atvainojos par pavisam jokai, nu, varbūt nevietā jautājuma, bet tu intervijā ar Džilindžeru pieminēji, ka tev vajadzēja nomest svaru, lai tu spētu spēlēt šo te narkomānu slimu cilvēku, kā tu teici, nu, cilvēku ar slimību. Tā būtu laikam pareizāk. Gan tā ir pareizāk. Es nesaprotu, kā tu to spēji. Cik tev vajadzēja nomest svaru, jā? Nu, labi, ja tu muskuļus varu nomet, tu esi spēj iedomāties, kā man nebija tā, ka vajadzēja, tas bija manas paša. Jā, nu pēc taviem ieskatiem tev vajadzēja. Jā, tādā ziņā, jā, vajadzēja. Un ir tā, ja tas nāk no, ja tā, ja manī pašai ir tā iniciācija to darīt, jā, tad tas ir vieglāk izdarīt. Jā. Cik tev laika tas prasīja? Manuprāt, man liekas, tas sākās kaut kādus mēnešus trīs pirms nu, filmēšanas, tā palēnām, pamazām, čik. Ko tu darīji vai ko tu nedarīji? Es, man bija pirms tam pieredze, otrai sezonai nebaidies, no kā man bija pieredze, kad es, man vajadzēja iegūt reljefu kaut kādu. Tam tur tev terminim. Tieši vajadzēja muskuļus dabūt. Muskuļus, jā, un tur es trenēju muskuļus un uzņēmu proteīnu, bet ļoti maz tur, nu, bija tā, kad es neēdu maizi, makaronus, kartupeļus, cukuru, piena produktus. Tas bija tas, ko es nelietoju, bet man bija vienreiz nedēļā cheating diena, kad vienreiz nedēļā es tā kā ēdu visu, ko es gribēju. Nu, lūk, un tad man jau bija pieredze, un tad attiecīgi
uz raeta lomu es vēl veicu kardio treniņus, nevis muskultošu, bet kardio, lai nu, dedzinātu tos muskuļus. Un, un attiecīgi, bez pat vēl mazāk tur griezes, diezgan es ēdu tā kā mazās porcijās, tur, protams, grīķi salāti un tā, nu, kaut kādas cheating dienas arī taisīju, bet nu, es vienkārši ēdu mazāk. Man bija, nu, stipri mazāk, laikam, jāsaka tā. Un man bija līdzi mašīnā, man gan vienmēr bija riekstiņi kaut kādi, kaut kāds rozīnes, ko es tā kā čik-čik varēju bišķi tā paņemt, lai apmierinātu. Bet man vēl ļoti labi palīdzēja tās, kā viņas sev, tās galetes. Galetes, jā. Galetes, tajā laikā es atklāju, ka nu, viņas var tā kā, nu, viņa var piesīst dušu vai nu, kaut kāda gurķa, burkāna. Cik tu zaudējis var tajā laikā? Tu zini, ka es nesvēros. Man likās, es kaut kā, nezinu, man likās, tas būtu kaut kāda tā kā tāda, kaut kā man es negribēju to darīt. Man likās, nu, raitis noteikti nesvarās, un tad, ko es te, nu, es svēršos, tad es tur, nezinu, izrādīšos, rādīšu, redz, cik es biju, un tagad es nometu, un es to nedaru, ķipa skaistuma kopšanas dēļ vai konkursa. Kaut kāds man tur bija, kaut kāda man bija iemesli, kāpēc es negribēju to darīt, es gribēju vienkārši mest, tā kā mest, un cik nomet. Nu, nezinu, aplēsēm ir kaut kāda patsmit, droši vien tur bija. Es tev abrīnoju, tev ir tāds raksturs, Tas ir tas interesantākais, ka cilvēki par tiem, kam ir atkarības, mm-hmm. domā, ka viņiem nav rakstura, mm-hmm. un te tu parādi, bļā, viens tādu raksturu pats izdomā, izdarīja. Es tev apbīvoju. Nē, nu, tad kā tu nav raksturs, nu, lai, kā saka, tiktu pie naudas vai pie kārotā malka vai dozes atkarīgi ir gatavi uz daudz ko. Netur slēpjas šis fakts, jā. Fakts slēpjas tajā, ka atkarīgajam, nu, kurš aktīvs, viņam nav izvēles. Viņam nav, man nebija izvēles. Nu tā kā, lietot vai nelietot? Nē, es šodien nē. Nē, es iebliezu. Nu, teiksim, jā. Man nebija tā, ka, nu, nē, šodien nē. Šodien tik tiešām nē. Beigās es attopos pie, jā. Tieši tas fenomens, ka nav izvēles. Bet, nu, līdz šim pagaidām man ir bijusi izvēle. Ja. Un tas ir, jā, tas ir tas, varbūt, ko daudzi nesaprot, kā tas ir, bet tā tas arī ir, ka vienkārši nav izvēles. Un tur ir tik daudz, un vēl kas pa lietu, ka pats atkarīgais to aktīvs esot nenojauš, ka viņam nav izvēles. Viņš vēl sev māna, vai viņam liekas, ka viņam tomēr ir izvēle, ka vienkārši kaut kā, zini, un tad izdomā dažādu, un tad, protams, ir izdomāt dažādus iemeslus un vainoties kaut ko un vēl pārējais tur, bet vienkārši nav izvēles. Ir jāiet, nu, kāpēc films nosaukums Elpot zem ūdens? Tāpēc, ka atkarīgajam normālais stāvoklis ir lietot. Un iemācīties dzīvot nelietojot ir, nu, tas pats, kas iemācīties, nu, vienkārši no jauna staigāt, elpot zem ūdens, nu, tas ir tik neiespējami. Jā, nu. Man viens jaunības draugs savā laikā, kad bija runa par viņa atkarību, mainīšanu, lai viņam nebūtu to atkarību un par narkotikām, viņš man toreiz teica, nu, ja tu skatījies Trainspotting, tad tas, ko viņi saka, nu, iztēlojies savu jaudīgāko orgasmu, kāds tev jebkad ir bijis, pareizina ar tūkstoti, mm-hmm. un tagad tu man prasi no tā atteikties. Jā, protams. Protams, un tāpēc arī daudz cilvēki nomirst pārduzē. Kas ir tas, ko tu gribi vai kas tev patiktu, ja cilvēks noskatoties filmu Elpot zem ūdens iegūtu? Protams, viņš iegūs to, ko viņš iegūs. Mm-hmm. Bet tas mērķis, tad, kad tu veidoji filmu, izņemot to, kas, nu, spēlēt filmu, mm-hmm. tas ir interesanti, mm-hmm. tava loma. Ko tu gribi sagādāt skatītājiem? Tajā, ja tur ir tāds range, nezinu, kā to latviski mm-hmm. pareizi nosaukt, mm-hmm. spektrs. Tie ceļi ir neizdibināmi. Ko mākslas darbs vai nu, labi, nu, sauksim to arī par mākslas darbu, tā ir kino, tā ir māksla, jā, mākslas viena no sastāvdarām, jā. Ko viņš izdara cilvēkiem, tas ir, nu, to nav iespējams izkontrolēt. Bet no savas puses man bija būtiski noticēt tam, ko es daru,
un izstāstīt šo te stāstu. Pastāstīt šo stāstu, lūk, ir šādi cilvēki, viņi ir cilvēki. Tā ir slimība. Viņi nav ļauni. Tas slimība ir tas, ko dara ar viņiem, ir iznākums, ka viņi dara ļaunas lietas. Jā. Nu jā. Bet vai tas tā kā nonāk līdz tam, vai nenonāk to? Redzi, tad, kad, man liekas, ka tad, kad mākslinieks, nezinu, režisors vai vienalga glaznotājs vai jebkurš cits, kurš mēģina kaut ko iemācīt kādam ar to, ar savu mākslas darbu, man liekas, ka mākslinieks tajā brīdī sāk nodarboties ar kaut ko, ar ko viņam nav jānodarbojās. Priekš tam ir doktori, zinātnieki, skolotāji, treneri. Jā, bet tad, kad es izdomāju, es tagad uztaisīšu tādu lomu un es gribu iemācīt cilvēkam tur darīt un domāt tā. Tā tas tā dara. Iespējams, ka tas strādā, bet man tas nav mans lauciņš. Man būtiski vienkārši izstāstīt to stāstu, iemīlēt šo te varoni, izdzīvot viņu. Un viss, un tālākais jau ir, kā nu kuram, kas nu, kā nu tas tur tālāk aiziet, tas tā arī aiziet. Bet to, ka tādi cilvēki ir starp mums, un ka viņi ir cilvēki, viņi nav nekādi citplanētieši, kā varētu šķist. Mm-hmm. Bet tā nav. Filmu drīz vairs nerādīs kinoteātrī, vai ne? Kur to varēs līdz 26. redzēt? Līdz 26. Nu, mūsu saruna publicēs pēc 26. Jā. Tad kur filmu varēs redzēt tie cilvēki? Tets, cik es esmu dzirdējis, ka Tets ir ļoti interesēts. Vēl tur bija viena platforma, bet laikam, ka Tets šobrīd ir diezgan iespējams noslēgts līgums. Labi, tad, kad mēs šo epizodu publicēsim, es ceru, ka es atcerēšos tev pajautāt, vai tu zini, kur filmā ir skatāma, un tad mēs pieliksim saites klāt. Kaspar, vai ir kas tāds, ko es tev nepajautāju, bet ko tu šobrīd jūti, ka vajag vēl par to kaut ko tev pateikt? Varbūt, ja ir, ja nav, varbūt, tad nav. Tad, kad es jūtu, ka vajag to par kaut ko pateikt, varbūt tas nozīmē tieši to, ka nevajag par to pateikt. Es zinu, kā es droši vien pēc tam braucot mājās, es domāšu, kā es atbildēju, varbūt vajadzēja atbildēt tā, varbūt varēja vēl tā atbildēt. Es aizmirsu pateikt vēl to, vajadzēja vēl šito pateikt. Tas ir normāls pēc intervijas stāvoklis, jā, kas notiek praktiski ar katru viesi, jā, un kas notiek arī ar mani, tad, kad es esmu viesis. Jā. Tas normāli. Šis viss ir process, dzīve ir process, šis bija daļa no procesa, kas bija pateikts, nu, jā, varbūt ir vēl kaut kas, ko tu gribi man pajautāt. Jā, es gribu tev pajautāt, kādu atgrieznisko saiti tu vēlies no cilvēka jaudas auditorijas, jo, nu, es jūtos tā, ka tu esi bijis ārkārtīgi dāsns pret mums ar savu stāstu. Tu man atļāvi ieraudzīt lietas, ko es par atkarīgiem cilvēkiem nezināju. Nu, es domāju, arī, kā es teicu, es pat esmu atkarīgā no saldumiem. Nu, vienīgi, nu, tā mana salduma atkarība, nu, viņa maksimums apdrauda mani, varbūt, tās veselības ziņā. Nu, tā kā pārēji, tas gluži negrauj attiecības, bet es labāk saprotu tos atkarīgos cilvēkus, kas ir manā dzīvē, un es domāju, ka tās būs cilvēcīgākas attiecības man ar viņiem. Tieši tā, kā tu teici, nevis nosodīt, bet saprast, ka tā ir problēma, bet ja es pareizi no tevis saprotu, tas, ka tā ir slimība, nenozīmē, ka vajag vienkārši dzīvot ar to slimību neārstētu, nu, teiksim, tā neierobežotu. Nē, nu tas, ka es, pieņemsim, nezināju. Nebija tā, ka es, nu, zināju, ka tas ir kaut kas, no kā var atvesļoties. Es ilgu laiku nezināju, es vienkārši eksistēju tajā bumbulī, tajā bardakā, es tur domāju, nezinu, nu, tur var visādas zinātnieki vēl joprojām strīdās, vai tas ir gēni, vai tie nav gēni, jā, nu, tas nav, tur nav, tur laimīga, nelaimīga bērnība, jā, tas nav faktors vispār, jā. Kaut kas varbūt kaut kādā veidā ietekmē kaut ko, nu, visu ietekmē, bet taisnībai nav, nu, teiksim, nav viena tāda recepte, nu, re, kur
Ja šitā notiek, tad viņš būs atkarīgs. Tas vienkārši tāda loterijas bumbiņa ir izkritusi tāds. Nu, mēs taču pastamies uz dzīvniekiem, uz kokiem, uz dabu. Tur arī ir visādas mutācijas, viss kaut kas. Nu, tāda ir šī brīnumainā pasaule. Ja? Bet tu izvēlējies ārstēties? Nu, tā kā risināt to problēmu? Jā, mani, es biju, redzi, kas vēl pa lietu ir būtiski apzināties to zemāko punktu. Ja? Katram viņš ir savādāks. Vienam tā ir kaut kāda nāve, kaut kāds cietums, kaut kas vēl. Šķiršanās, vienam tā ir šķiršanās, bankruts. Vienam tas ir vienkārši, ka viņa bērns ar viņu vairs nesarunājās. Vai, nu, kas nu kuram? Jā? Vienam, nezinu, suns nomirst. Vai, nu, tas var būt tik dažādi. Jā? Katram ir savs zemākais punkts. Un es biju sasniedzis savu zemāko punktu. Un es neizvēlējos. Tā nav mana. Tā arī tāpat, kā tas vienkārši notika. Kāpēc tas notika? Es nezinu. Bet es nonācu atvesļošanās ceļā. Ja? Tā nebija mana izvēle. Tas nebija tā. Es tagad tas nebija. Nu, mani kaut kā tur es iebīdījos iekritu. Ja? Tas arī kaut kas, kas nebija no manis atkarīgs. Tas vienkārši notika. Tieši bet tāpēc, tas, ka tu turpini tur turēties, tas arī nav no tevis atkarīgs? Tas strādāja, es strādāju, jā. Tagad jau ir, nu, jā, protams, man tur ir, man ir jāpiedalās tajā visā. Ja es nepiedalos, tad es, jā. Tagad, tas, ka tu turpini būt šajā te spējā nedzert, tas jau ir tavs līdzdarbs? Jā, man ir jāveic, es zinu, kas man ir jādara. Es beidzot zinu, kas man ir jādara, lai es nedzertu, jā, nelietotu. Jā, jā tas ir tas, ko es šo laiku esmu uzzinājis. Un tā ir arī, tā ir viss arī atslēga. Jā. Pirms tam es nezināju. Nu, tagad es zinu. Jā. Un tie cilvēki, kas vēlas arī tagad uzzināt vairāk un iespējams piemērīt šo programmu sev savai dzīves situācijai, ko tu iesaki, kur viņiem iet, ko meklēt, lai viņi nonāktu tajā vietā? Google. Jā. Google vai arī uzrakst man vēstuli. Kā tev uzrakstīt vēstuli? Saprotu, ka tev tagad Facebook, apgāzīs ar vēstuliem, iespējams, Facebook, ka nesaistītām ar 12 soļiem. Tas tā, pats vainīgs, ka populāra persona. Nē, tas tā tikai, man liekas, ka tas tā tikai, es nekad dzīvē neesmu bijis apgāsts ar vēstuli. Ir kaut kāda posma, kad kaut kā nāk kaut kas vairāk, bet tas tā, par to ir runāts. Labi, Latvijā varbūt par to ir mazāk runāts, jā. Bet pasaulē par to ir runāts jau daudz, tas nenotiek tā kā es šeit atnākšu, pastāstīšu, un mums uzreiz būs 150 cilvēki, kuri atveseļosies. Jā. Tātad, kā tevi uzrakstīt? Man var uzrakstīt Facebookā, Instagramā. Kaspars Dumburs. Tieši tā. Var ieguglēt, ierakstīt Latviešu valodā 12 soļu programmu atbalsta grupas, un tur izliks pēc katra, kas saka, izvēles, kas nu viņam šķiet derīgs. Jā. Paldies. Ja tev no šīs sarunas, no tā, ko Kaspars stāstīja, kaut kas noderēja, bija vērtīgs, lūdzu uzraksti mums par to. Tu vari rakstīt Kasparam pataisno, Kaspars pateica, kur vari rakstīt arī man, un es pārsūtīšu Kasparam. Ja gadījumā tā tev ir ērtāk izdarīt, mums tava atgriezniskā saite ir ļoti vajadzīga. Kaspar, es esmu ārkārtīgi pateicīga par tavu laiku, par tavu enerģiju un par tavu drosmi būt tev pašam, un mani fascinē tavs brīvības līmenis, kurā tu esi. Ļoti iedvesmojoši. Paldies tev. O, prieks dzirdēt. Paldies, ka es esmu šeit. Paldies, ka mēs varam sarunāties. Paldies liels. Ja.